Sveiks, tevi Ladislavs! Paldies, ka tu klausies šo podcastu un ieslēdz arī šo ierakstu. Šoreiz mēs runāsim par dažiem jautājumiem, pēc tam par tendencēm velo sportā un izturības sportā un arī pievērsīsimies svaru zālē, ko darīt tur un ko nedarīt. Vēl es tev gribēju pateikt par to, ka ir pieejams dažas vietas uz atklāto nometni. Piesakies, meklē informāciju Trendvine lapā un skaties ar eventu, tur mēs esam izvietojuši vairākus video. Noskaties, varbūt tev kas interesē, kādi jautājumi un raksti, tad jau mēs droši atbildēsim. Patīkam klausīšanos un tiekamies treniņos! Tu klausies Trendvine OV podkastu. Mani sauc Ladislavs Podvinskis un kopā ar treneru Jāni Mūsiņu skaidrojam tev, kā trenēties riteņbraukšanā efektīvāk un gūt panākumus sacensībās. Ja sports ir tava sirdslieta, tu esi uz pareizā ceļa. Meklē vairāk informācijas Trendvine OV mājaslapā, Facebookā un Instagramā. Čau, Jāni! Čau, Ladislav! Mēs esam atpakaļ studijā un ar trešo reizi sākam šo intro. Ārā aiz loga ir foršs novembris, nu, praktiski jau novembra beigas, ir beidzot uzsnīts sniegs, pavarās lielākas iespējas izmantot šo nedēļu, iespējams, lai sākts slēpot. Iespējams, tāpēc, ka nākamdaļa atkal viss nokusīs. Nu, cilvēki mēļo, ka var biķernieku trasē slēpot, jā. Jā, tas arī laikam ir darīts, jā. Šodien es ieskicējuši, par ko mēs šodien runāsim, ir divas galvenās tēmas. Viena no tām tēmām ir coaching summits, training peak coaching summits, ja, kas norisinājās Anglijā, Manchesterā. Manchesterā, es precizēšu, tas ir endurance coaching summits. Jā. Jā, tieši tā. Bet viņu rīkoja kas? Rīko training peaks. Jā. Training peaks sadarbībā ar British cycling un British triathlon. Ok, lūk. Un otra lielā tēma ir svaru zāle. Nu, ir pienācis tas brīdis, kad riteņbraucējiem jāsāk domāt pie savas spēka darba, pie spēka vingrinājumiem, kurus nevar izpildīt uz velosipēdu vai kaut kādā citā veidā, kurus var izpildīt tikai svaru zālē ar lieliem svariem un maz atkārtojumiem. Laikam. Nu, nevienmēr, bet nu, pārsvarā. Nu, par to, ka reiz mēs parunāsim tie, kuri domā, ka viņiem tas nav vajadzīgs, es ceru, ka viņi pārdomās. Nu, jā, īstenībā svaru zāle kā tāda, ja mēs skrienam pa priekšu, ir nepieciešama gadrīz vai jebkam, un tīpaši vīriešiem pēc 40, tas teikt, jā, visdrīzāk. Nu, pat ātrāk, 35, jā. Lūk. Tā kā tā, bet kamēr mēs neesam pieķērušies šim vēl, es gribētu izrunāt arī to, ka beidzot ir aizvadīts pirmais treniņš trekā, šogad tas ir sācies novēlot, teiksim tā, tāpēc, ka Cido arēna ir piepildīta, lietuvieši dara lielisku darbu, tiešām visi nobūkots, multifunkcionāli ēka strādā un nav iespējams vienkārši tur ierakstīties. Diemžēl viņi strādā vairāk ne uz riteņbraukšanu, tā kā viņi strādā, bet riteņbraucēt ir tik diezgan maz, jā. Lieta ir tāda, ka tās tribīnes, kas ir nojaucams, treks ir nojaucams, saprotu. Jā, treks dalās tagad divās daļās. Jā, un tur ir iespēja tribīnes uzlikt, laikam. Viņas kaut kā pagriežās vai kaut kas tur notiek? Skatu tur uzlikt. Jā, faktiski viņi ir viņu tāda. Paplašanās. Jā, tur treks sabīd ir malās, un tad tev ir skatu un liela arēna. Un pa vidi ir basketbola laukums arī attiecīgi, jā. Nu, tad, lūk, es īsmāk gribēju trijās minūtēs bišu parunāt par treku. Mēs bijām vairāk kā 20 cilvēki, bija 3, nu, 4, teiksim, braukšanas grupas. Mēs bijām precīzi 20. 20? Jā. Nu, tas ir tāds skaitlis, kurš vienlaicīgi, laikam, var atrasties trekā, vai ne? Jā, nu, tas ir, laikam, tāds maksimums, ko es gribētu redzēt trekā ar saviem audzēkņiem. Vairāk tad jau ir mazliet par daudz. Trīs grupas ir, šoreiz mēs bijām trīs grupas. Kas ir pilnīgi, ja visi braucēji zina, ko viņi dara, tas ir pilnīgi normāls cilvēks skaits trekā. Grupas iedalās pēc spējas veikt, jeb spējas braukt pie konkrētiem vatiem, teiksim tā. Neatkarīgi no tā, cik ir vati uz kilogramu. Nu, tur kaut kur korrelējās, bet drīzāk pēc kaut kādas nominālās jaudas. Nu, pēc absolūtiem vatiem, jā. Vairāk cik ātri, kurš spēja pabraukt, jā. Jā, un runājot par ātrumu, par attālumiem, lielākā grupa, nu, teiksim, ātrākā grupa. Jā. Šī 4 stundu treniņa laikā, mēs esam 4 stundas trekā, bet faktiski braukšana ir 3.20. Īrais braukšanas laiks ir 3.20. Šī braukšanas laikā viņi ir nobraukuši, es esmu dzirdējis, no 140 līdz 150 km.
Jā, tu tam jā. Vidējais ātrums bija 38 km stundā. Jāatgādina tas, ka trekā ir bišķiņ labāk rites, vieglāk rites pretestība pret asfaltu. Un otrs ir jo tas, asfaltu tur nav. Jo asfaltu tur nav, tur ir parkets, jā. Un otrs ir tas, ka tur nav vēja pretestības, ir tikai gaisa pretestība. Jā, nu trekā ir tam varētu pieņemt, ka pret tādu normālo ārā braukšanu tev ir kādi 3-4 km stundā, tu kusties ātrāk pie tās pašas jaudas. Jā. Tā kā, nu tie 38, tas nav, ja viss tagad salīdzinā, kā ir 38 braukt pa plaskavu šosē, tas nav tāpat kā braukt pa treku. Nav, jā, nu principā tāds, labi, man īstenībā jāsaka, es nezinu, Jāni, es runāšu laikam lielākoties par savu pieredzi, nu pirmais treniņš un arī treka treniņš kā tāds, viņš nav viegls, viņš ir diezgan intensīvs ar uzdevumiem, ar grupas uzdevumiem un vēl viss kaut kas. Tur ir daudz benefitī no tāda viedokļa, ka tu gan mācies braukšanas tehniku, gan braukšanas tehniku grupā, pieņemsim karusels vai tur TTT vai vēl viss kaut kas, maiņas tur pēcāpļu pēc 4-3 un vēl viss kaut kas. Interesanti ir tas, ka jābrauc ar lielo colu, respektīvi ar priekšā lielā zvaigznīte aizmugurē mazā, un kadens tu pa lielam neizvēlies. Nu, kadens ir tāda, kā tu viņu vai nu vari griezt vai turēt attiecīgi tam ātrumam, ar kuru pārvietojies grupa. Tas nozīmē to, ka treniņa beigās tev ir vidējā kadens pie 70, kas ir tāds 70 līdz 80, es pieļauju kaut kur tā. Tas ir kā kuram, jā. Cik ātrāk ir grupai, īstenībā viņi bija lielāki, tāpēc, ka viņi brauc ātrāk, līdz ar to viņi varēja izgriezt lielāku kadens. Nu, viņiem bija tūpie 90, tad. 86, manuprāt, es tikai atceros tā. Nu, lūk, un mūsu grupai, kas ir tā kā vidējā grupa, kurā es braucu, tas sanāk tāds spēka izturības treniņš tāds. Nu. Jā, nu visiem viņš bija paredzēts kā drīzāk kā spēka un mazliet izturības treniņš. Pa spēku izturības treniņu padarīja grupas intensitāti galva beigās. Jā, tieši tā. Un nu, nebija jau tā, ka mēs tur baigi lēni braucam vai baigi ātri, ir visādi uzdevumi, kurā laiku tu ieskrienies un tad ir jāšauj. Protams, apagējis tam visam bija pēdējais vingrinājums, kad visi atlikušie, kas ir izturējuši līdz beigām vai vēl visādā ziņā, grib piedalīties tajā braucienā, brauc visi pa diviem, nu, respektīvi viens otram blakus, un tie ir kaut kā tur 8-9 pāri. Un tad ceļās un brauc apkārt, lai piebraukt no aizmugures. Jā. Grupa brauc nemainīgi ātrumā, un attiecīgi divi priekšējie aizbrauc no grupas prom, lai pēc tam piebrauktu, iedzītu tos 250 metrus, kas ir... Tad, lūk, Jāni, tas, ko es gribēju teikt, ka šī gada laikā, no novembra līdz novembrim, tas, ko tu man esi ietrenējis un es esi uztrenējis, ir... Viens aplis mīnusā. Ja man pagājušajā gadā tas aizņēma 4 aplis, kas ir 1 km, tad šajā reizē sezonas sākumā tie bija 3 apli, kas ir 750 metri. Un tas īstenībā, tas viens aplis ir, nu tas ir daudz. Jo nav jau tā, ka tu tos aplis brauc lēni vai viegli, tu viņus brauc tā, ka nu, tu brauc visu, kas tev ir, jā. Un tā ir 4. Stunda, principā, tur, jā. Nu. Jā, tā ir pēdējā stunda. Tā kā tā, nākamie, īstenībā, tie, kas grib piedalīties, nākamie publiskie treka treniņi, kas būs pieejami, būs janvārī, sākot ar janvāri, jā. Mēs vēl precīzi nezinām laikus, bet es ceru ļoti drīz, iespējams, kad Tad, kad ies gaisā šis podcast, mēs zināsim jau laiks, mēs attiecīgi viņus nopublicēsim mūsu mājaslapā. Ok, Jāni, tad mēs lēnām pāram arī pie nākamā jautājuma, ko es tev gribēju uzdot par vatiem, jeb par spēka formulu kā tādu, jaudas formulu, būtu laikam pareizi teikt. Ja? Jā. Paskaidro lūdzu, kādā veidā var sasniegt kaut kādus vatus, pieņemsim, nu, labi, tur jeb kāds vatus, kādā veidā veidojās jauda. Šis jautājums īstenībā ir tāds fundamentāls, un es teiktu, viņu ir svarīgi apzināties, lai saprastu, no kā, nu, kas tad ir tas, ko, no kā mēs veidojam. Īstenībā tas arī sasaucās ar mūsu šodienas tēmu. Tad jaudas formula ir jūsu pedāļa apgrieziena, jūsu kadence, ko mēs reizinām ar pielikto spēku vai griezes momentu. Jā. Šīs ir divas komponentes, no kā veidojas jauda. Noteicīgi, tad no tā mēs dabojam. Tur 300, 200, vienalga, cik vatus jūs tur griežat. Tas veidojas no šīm divām pozīcijām. Attiecīgi, vai nu mēs palielinām vienu, vai nu mēs palielinām otru. Ideāli gadījumā mēs palielinām abas.
bet vai nu tos nostīt, pieņemsim, 200 vatus, tu var izgriezt ar kadenci. Ar kadenci 90 un pielikt to spēku ievērojami mazāk, jo tā ir matemātiska formula, vai arī mēs braucam ar kadenci 75 un pieliekam daudz lielāku spēku. Tas ir iemesls, kāpēc faktiski arī manā darba praksē kadence ir nu, ļoti, ļoti svarīgs darba instruments jā, vai vienība, ar ko mēs trenējamies. Jā. Ātrums un ātrums mums ir pilnīgi tāds nu, nerelatīvs un tas ir tikai indikatīvi. Nu, ja mēs runājam, cik mēs trekā varam nobraukt, jā. Bet īstenībā pēc tā mēs nemēram, cik daudz mēs esam izdarījuši vai cik kvalitīvi mēs to darbu esam izdarījuši. Īstermiņā, jā, ilgtermiņā tu vari redzēt, kā braucējs ir attīstījies, vai ne, pēc viņa nobrauktās kilometrāžas gadā, jā, vidējām ātrumiem vēl visu kaut ko. Ok, bet teiksim, paskaidrot, tad ir atšķirības starp, kur ir ērtāk, kuram braukt, nu, kādam būs ērtāk braukt pie 85, kādam pie 100 plus. No kā veidojās šī atšķirība? Nu, mēs, manuprāt, kaut kad arī pirms tam esam tam pieskārušies, bet es īsi ieskicēšu. Ir diezgan daudz īstenībā pētījumu, kas apskata šo jautājumu, kā ir labāk vai braukt lielām, augstām, zemām kadencēm, kas ir efektīvāk, lai sasniegtu vajadzīgo rezultātu. Šis ir, un tas ir man jāatzīmē tādu svarīgu izsaukumu zīmi, ka tas visticamāk tam nav pārnes reālajā sportā, bet sporta zinātnē ir pierādīts, ka visefektīvāk metaboliski vismazākais kosts vai izdevumi, teiksim, tam braucējiem braucot ir ar 40 vai 30 apgriezieniem minūtē. Tiecīgi ļoti liela pārnesuma ar ļoti zemiem apgriezieniem. Kā es teicu, pašā sākumā tur mēs nevaram pārnest uz reālām satvencību situāciju. Un, biežākais, ko es sastopos, tīpaši tad, kad es sāku strādāt ar kādu tādu mazāk pieredzējušu, sportistu, jā, viņiem kadenis parasti par zemu. Visi pieredzējuši braukt, tur saslēdzās kaut kur uz galiem un tad tur... Tie ir lielie džeki. Pārsā tie ir lielie džeki, bet kas ir pārsteidzoši, bieži dar arī čaļi, kas ir vieglāki, mazāki, un viņiem vienkārši nav tik daudz ne masas, ne arī muskuļu šiedras, ar ko veikt to darbu. Bet tas nozīmē, ka cilvēkam vienkārši tā ir sākotnēji ērtāk visdrīzāk, nu, respektīvi cilvēku dabā kaut kur tas ir. Jā, tāpēc, ka mēs nu, pielāgojam vai asociējam pedalēšanu uz riteņu ar to, kā mēs parasti ejam. Un tur tā kadence ir parasti zemāka, līdz ar to, nu, ka cilvēkam gribas to ritmu uzturēt, ka redzēt, ka mēs neesam trenējušies pie augstāka ritma. Mm-hmm. Jā, un šeit īstenībā šī formula manas pieminētā spēlē ārkārtīgi lielu lomu, ja jūs saprotat šīs divas vienības, jā, tad jums ir vai nu spēja, nu vai ne spēja, bet teiksim, vienā gadījumā izvēle, rekurēt 30 apgriezienu minūtē braukt, bet ļoti stipri spiest uz pedāli, visticamāk jūs to izdarīsiet ļoti, ļoti ierobežot laiku. Tas muskuļu spēks, viņš nav pietiekami ilgspējīgs, jā, tu nevari, nu tāpatās kā mēs nevaram veikt bezgalīgi pietupienus, piemēram, ar savu svaru, vai nu, vēl savu svaru mēs varētu, bet, piemēram, tu uzliec uz muguras savu svaru, kas nozīmē, ja tev ir 70 kg, tu stieņu uzkabini 70 kg, tu pietupsies limitētu skaitu reižu. Tas nevar būt bezgalīgi. Tieši tāpatās, kā arī šajā manas pieminētā gadījumā, ja, tas kaut kādā brīdī beigsies, taču tad, kad mēs to jaudu sasniedzam ar augstāku kadenci, tas uzsvars, jā, viņš faktiski pārliekās, no, vai tas, nu, teiksim, tā samaksa, ja tā var teikt par to izpildītu darbu, viņa pārliekās no jūsu muskuļiem uz jūsu, vairāk uz jūsu sirdi un kardiovaskulāru sistēmu, kuras kapacitāte ir teorijā bezgalīga. Jā, tas nozīmē, ka ok, tev... Pie zināmas trenētības. Pie zināmas trenētības, protams, jā, bet mēs runājam tagad par tādu abstrahētu situāciju šajā gadījumā. Tad augstāka kadence jums prasīs mazāk muskuļu spēka, un jūs varēsiet visticamāk ilgāk nobraukt ar augstu kadence, nekā ar zemu kadence. Nu, klausies praksē, šo var izmantot braucot kalnā. Esmu bieži, teiksim, šogad brauc vīvus, pagājušajā gadā, teiksim, bieži redzēju, ka ar lielu kadenci, nu, ar zemu kadenci stampā, un tiek augšā kalnā. Turpretī es braucu ar, nezinu, tur cenšos pie 90 braukt, un, nu, braucu, tā kā braucu, tā arī braucu pa lielam arī kalnā, jā.
Tādā ziņā, nu, šiem braucējiem varētu ieteikt to, lai viņi brauc ar sev neierastāku, respektīvi kadenci, kas, nu, kas ir trenējams viss, bet jā. Sacensībās noteikti nē, jo sacensībās ir jādara, jādara tas, ko, ko tur nav jādomā par, par tik daudz par kadenci, tur, ko tu esi satrenējis, ar to tur ir brauc. Bet, nu jā, jā treniņos, es pat nebija aizdomājis par to tik tālu, jā. Jā, jo nu, tajā brīdī, ja cilvēks to nav, nav darījis, un tad viņš izdomās to darīt sacensībās, tas nu, nenovedīs pie laba rezultāta viennozīmīgi. Tāpēc kadences, nu, tādi vingrinājumi, pātrinājumi ir ļoti, ļoti vajadzīgi, ļoti, ļoti apsveicami. Ja? Pirmkārt, tāpēc, kad tas attīsta jūsu, nu, es tagad ievākšu pēdiņās, kāja ātrumu, kas pēc būtībā nav kāja ātrums, bet tas ir jūsu nervu signālu vai impulsu ātrums. Neiromuskulārs. Jā, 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 tieši tā. Tas nozīmē, cik ātri tas elektriskais signāls no smadzenēm spēja aiziet līdz vajadzīgiem muskulim un iedot viņam signālu, ka viņam ir jādara kaut kas, jo pedalēšana ir ļoti sarežģīta kustība pēc būtības. Jo tev ir, jā, jo tev piedalās diezgan daudz muskuļu šķiedras un vienā brīdī tev ir viens muskuļu šķiedras jāsasprindzina un tajā pašā laikā citas ļoti ātri jāatlēž. Ja mēs skatāmies, ka mēs veicam 90 pedāļu apgriezienas minūtē, tā ir ļoti augsta darba frekvence. Ilgtermiņā, ilgstoši. Arī, jā, jā, jā. Jā, un zin kā, man mājās tagad ir tā kā jauns ritenbraucējs un nāks mācīt, kā braukt ar riteni. Un ir tā, ka ir vieglāk no paša sākuma iemācīt, tāpēc, ka tad, kad nebija kadences sensors, pedāļu apgrieziena skaits bija 70-75, un tas bija tā kā komforta līmenī. Tad, kad ir sensors un tad, kad ir jābrauc 90, tas prasa no, es teikšu tā, no smadzenēm bišu lielāku piepūli. Jā. Un tas aizņem apmēram divus treniņus un, principā, smadzenes jau sāk adaptēties. Ar aptuvenī var saprast, kur, nu, tas prasa vienkārši kaut kādu, protams, darbu, ja, ja nav pirms tam ilgstoši braukt ar riteni. Ja cilvēks ir braucis tur, nezinu, gadiem ar to kadenci tādu, tad ir grūtāk, jā. Tad jā, ir grūtāk. Tas ir... Izveidot jaunu pieredumu vai izlabot to veco ir ievērām grūtāk nekā, nekā nu, sākuma iemācīt to vienkārši pareizi. Ja, nu jā, jā, tā kā mēs vēl netikām līdz tēmai, es gribēju vēlreiz akceptēt, ne, bet akcentēt to mazo niansi par klītiem un klīt novietojumu. Jā. Jo ir, ir daudz jaunas lietas, kuras sāk piefiksēt. Mēs ar Jānu runājam, nu kā tad pareizi novietot klītus apakšā, par to noteikti varētu Herberts Pudens vairāk pastāstīt, jā. Bet... ir labs vērts, kā viņš saucās, nezinu, kaut kāds... Kā es nezinu, vai viņam ir nosaukumi. Tas ir speciāls respektīvi, šablons pamatnē, jā, kurā tu ieliec iekšā kurpi ar visu klītu, un tad tu var redzēt, cik viņi ir taisni vai... vai nocentrēt viņu pareizi. Jā. Un tas dod to, ka tu arī, arī kājas kustība noteikti smuki, taisni, un cels nekrīt ne pa labi. Nu, teorijā viņam mazāk būtu jākrīt pa labi, pa kreisi. Vienkārši nu, nav jābūt kaut kādām liekām kustībām. Vai, jā. Nu, tur ir noteikti jāpiezīmē, ka tas varētu nederēt visiem braucējiem, jo, jo šis ir tas brīdis. Tās jau ir nianses. Tās ir nianses, uz ko noteikti spēs atbildēt Herberts, tad, kad viņš taisīs jums uzsēt. Bet principā, jā, nu, tas, ko mēs līdzīgi kā ar sēdieku un stūrēm, tas baselines, ja tā var teikt, tas, no kā mēs sākam, vienmēr ir pareizi skaisti centrā nolikts klīts, vai tā, lai kurpe būtu taisna. Ja jau klīts nolikts centrā, kā mēs pārliecinājāmies, nenozīmē, ka jā, un tas, tā, tie ir lielākie, tas ir lielākais mīts, es biju uzlicis ne sev, citām kurpēm šosais jaunām, uzliku klītus pēc atzīmēm, tā, lai viņš ir taisna, un faktiski, atzīmes ir, nu, ne tas, ka šķības, bet, nu, viņš ir kaut kāds, nezinu, kāds, nu, viņš ir citādāks kaut kāds. Nē, viņš vienkārši ir nobīd, jā, jo jā. Uzliekot kurpi, viņi ir ar papēdi sagriezt uz iekšu, bet viņam sagriezt jā. Pie papēža, jo visticamāk tā nobīd iespējams tam klītam ir tur pa pāris milimetriem, bet papēdī tas jau rada pietiekam lielu to attālu. Jā, tālāk. Nu, manas kurpes bija tā, ka viena bija perfekta taisna, otra bija sagriezt uz kreisajā pusi. Es tā braucu diezgan ilgi jau, nu, cik klīti iet, vai ne? Un visa aktīvā sezona tā ir nobraukt īstenībā. Jā, nu es gan tev uz nākošo sezonu, gan visiem pārējiem klausītājiem silti ieteiktu reiz par reizi, nu, reize pusotrā divos mēnešos pārbaudīt, kas notiek ar tiem klītiem. Tīpaši, tā, ka jūs sākat braukt ārā,
jo tad pie biežas ieklipsēšanās, izklipsēšanās, ja tagad klīti padilstās, skrūs mazliet padodās, varbūt tās viņas kaut kur kļūst mazliet vaļīgas, jums iespējams vienkārši tas klīts sagriežās. Kas arī ir bijuši gadījumi, kad tev vienkārši saskrūvē visu, kā pievelc, taisni, nobrauc nedēļu, pēc tam tas klīts iestrādājas, skrūs paliek mazliet vaļīgāks, un tu viņi sagriez kaut kur milimetru varbūt tās, ja, kas rezultējas tev šķībā kāja, par ko tu nemaz nezini. Ja, un tā kā par to mēs arī turpināsim, ja ritembraukšana ir ļoti tāds vienveidīgs sports, dēļ tā, ka mēs kustamies tikai vienā veidā, iedomājies, ja to kāju apgriezienu, beidzot 90 apgriezienas minūtē nobrauc 10 000 km gadā, tas ir ļoti, ļoti daudz nepareizi veikt vai anatomiski nepareizi veikt apgriezienu, kas var novest vienkārši pie liekas traumas. Nu jā, ir vēl viena lieta, pa ko mums jārunā šajā laikā, kad beidzot ir iestājies bišķi mīnusiņa, augstumiņa, un kas var korelēties un var nekorelēties ar to. Iesnes. Ko nozīmē Jānis sportistam? Nu, iesnes un par ko tas liecina? Nu, iesnes nozīmē to, ka jāšņos degunu biežāk, bet jā, nu, tur varbūt vairāki iemesli. Jā. Protams, viens no tiem var būt tas, kad ir vienkārši pazemināta imunitāte, kas var būt daļ tā, ka treniņa process ir paņēmis mazliet par daudz, vai viņš iesnes sāk liecināt par to, ka tas ir mazliet tā kā par daudz un tās stundas un intensitāte būtu jāsamazina. Protams, kad tīpaši tad, kad iestājās augstais laiks, nu tās iesnes viņas varbūt, nu iesnes var pielikt jebkuram, arī tad, ja tev tā imunitāte ar viņu ir viss kārtībā. Jā. Nu jāsaka, sportistiem un izturības sportistiem visdrīzāk tā imunitāte vienmēr ir uz tādas bišķi robežas, nu tā, viņa ir vieglāk ievainojama, šķiet, nu, nekā, nezinu, veselam cilvēkam, kurš nesporto visdrīzāk, lai vai cik tas paradoksāli laikam būtu, es tā domāju. Jā, tas atkarīgs par to līmeni, kurā tu esi, jā, tikko kā mēs sākam runāt tiešām par daudz treniņu stundām, pietiekam liela intensitāte, jā, nu tie cilvēki nav ar tādu ārkārtīgi, jā, noturīga imunitāte, teiksim, tā viņa ir mainīga. Tagad šajā sezonas ciklā, es teiktu, viņai vēl vajadzētu būt labai, bet pieņemot to, ka tu vai nu nogrēko kaut kur ar kaut kādu saģērbšanos, vai nenovērtē laikapstākļus, vai neesi pieredzi pie augstā gaisa, kas mums, diemžēl, diezgan tipiski, ja tas laika maiņas notiekas diezgan strauji. Ja, tev no relatīvi plusiem mums uzreiz ir tur mīnus 7 un vairāk. Un tas var novest vienkārši par tam iesnēm, jā. Nu, runājot vēl par respiratorām visām slimībām, vai teiksim tā, līdz cik lielu grādu mīnus, jā, tu ieteiktu skriet vai neieteikt skriet jau pie kādiem? Nu, tas ir atkarīgs no tā, ko jūs esat. Restīvi, tā atbilde slēpjas tajā, kāda ir tā iepriekšā pieredze. Ja jūs visu laiku skrienat, nu, tas nozīmē, teiksim, vienreiz, divreiz nedēļā skrienat un tie grādi lēnām krīt jūsu plaušas elpceļi ir adaptējušies pie tā, kad paliek arvien vēsāks, pat tad, ja tas notiekas mazliet straujāk, visticamāk, tu vari skriet līdz minus 5, diezgan, nu, es teiktu, komfortabli ieliekot to tādās mazās pēdiņās, jā, ja mēs izmantojam dažādus mutes aizsegus, jā. Nu, šallītes, jā. Šallītes bafus, jā. Mm-hmm. Nu, tad tas mazliet palīdz tajā vēsē laikā. Nu, tiesa jāsaka, kad es neesu ļoti liels cienītājs tam, kad nu, tā augstā intensitāte notiekas tajā vēsē gaisā. Jā, tas riska koeficients tomēr saslimt kaut kādā brīdī, nu, viņš ir pietiekami liels. Ok, nu tagad vienkārši pasaka, vai es kā tev šķiet, es domāju pareizi vai nē, elpojot caur degunu, ja tas ir iespējams, tas gaiss sasilst vairāk. Jā, protams, jā. Jo ir ilgāks elpceļu garums, nu, teiksim tā. Deguns tam arī ilgs. Domāts, jā, deguns kā elpceļš, viņš ir, nu, faktiski nav, cilvēku muti nav paredzēta, lai caur viņu elpot, caur viņu ir izpūst gaiss ārā, liek, bet ieelpa, jā, nu, arī, jā, bet ieelpa mutei nav, nē, bet ielpa caur muti nav efektīvākais veids, kā mēs to varam darīt. Mēs varam paņemt vairāk skābekli, un mēs kā sportisti to vienmēr darām, protams, bet tādā sadzīvē deguns ir tas, kas ir mūsu dabīgais filtrs, kas normalizē temperatūru, kas attīra ielpoto gaisu, ja, tāpēc tur ir dažādi aizsargmehānismi sabojot iekšā, tāpēc tas deguns arī bieži sāk tecēt, ja, jo viņš ir pirmais, kas absorbē to, nu, ārējās vidas kaut kādu triecienu.
Nu jā, un tam mums īstenībā Jāni jāpasaka viena no efektīvākajām, es teiktu, tautas metodēm, kā cīnīties pret tiesnām. Un tā metode ir ļoti vienkārša, tā būtu Jāni. Jā, es sākšu to īstenībā, ka tā nav tikai šobrīd tāda tautas metode, jo līdz šim es arī domāju, ka tā ir tautas metode pēc... Pēc manas būšanas ICSA Manchesterā izrādās, ka tā ir arī Manchesteras sporta universitātes normāli pielietot praksi visiem viņu olimpiešiem un viņu tur programmā esošiem sportistiem. Tā ir deguna skalošana ar sāls ūdeni. Tā ir visvienkāršākā metode, kā var tikt vaļā no visām respiratorijām slimībām vai problēmām ar, ar respiratoriem ceļiem. Es tikai precizēšu, jā, pirmkārt, Sāls ūdens nenosimē, ka viņš ir tikai ne ļoti sāls, viņš ir, nu, viņš ir sāļš, nu, tā kā, bet nekoš, vai ne, visdrīzāk, nekairina vēl papildus vairāk. Jā, nekādā gadījumā. Viņš var bišķi kairināt, bet nav jābūt tā, ka tur visu izēd, principā, jā. Nu, es teiktu, ka ja tad, tad okay, ja deguns ir ļoti iekaists, tad arī ļoti, ļoti maz sālīts ūdens varētu izraisīt nepatīkams sajūtas, bet tam ūdenim jābūt ir mazliet, mazliet sāļam, tikai mazliet, jā, un jā, tam sālim, ko es izmantoju, tur viņam pilnībā jāizšķīst. Un tāpēc labāk izmantot tādu mazas smalkas frakcijas sāles. Bišķiņ siltam ūdenim jābūt, vai ne, lai patīk. Ķermeņa temperatūrā, jā. Jā. Un par skalošanu, tas, ne, tas bija man lielākais mīts, es šo izmantoju nometnē. Trīs dienās iesnes ir tā kā viss cauri. Bet par skalošanu, tas nenozīmē, ka jūs tā kā bišķi ielēt degunā vai tur iešņaucat un, un tā kā izpūšu tārā, teiksim tā. Skalošana nozīmē to, ka bez maz vai viena, es toreiz lietoju fļagu, nu, dzeršanas pudeli, viena pudeli caur vienu nāsi, ja ļoti gribas otru pudeli, atpakaļ pretējā virzienā caur, caur otru nāsi. Nē, es teiktu, obligāti ir vienmēr abas jāskalo. Jāskalo. Jā, tas nozīmē, viena, ja tu izskalo ar vienu pudeli vienu, tad ar otru otrā. Lieta ir tāda, ka elpceļi un mutes un deguna dobums ir kaut kādā veidā savienoti, es nezinu anatomiju līdz galam, bet viņi ir savienoti, un deguna dobumi un deguna atvers, laikam jāsaka, jā, viņas ir iekšā savienotas. Un ūdens ieplūst no vienas nāses un izplūst otrā nāsī. Un pēc šādas procedūras, principā, deguns ir vaļā, elpot vispār ir brīvi, šādas procedūras var darīt man šķiet darba vietā, ja tas ir, nu, ja tu neesi pietiekami šmucīgs, nu, nezinu, dar to smuki, bet principā to var darīt. Svarīgi pēc tam ir kārtīgi izšņaukt deguna, tiešām visas, visas palieks, teiksim tā, izšņaukt un tiešām sajūta beigfošu, tā kā šo ņemiet. Savā kaut kur krājkasītē pielieciet klāt. Un tad mēs beidzot jā, nonākam arī pie tā, no kurienes tu atved arī šo atziņu, pie Coaching Summit. Tas jā. Bija novembrī, ja, tepat kaut kad vai oktobrī? Jā, jā, nē, novembris, manuprāt. Jā, mēs beig novilkām vienkārši šito. Bet tu biji, es arī teiktu, uz apmācībām, satikies ar treneriem, redzēji treners, redzēji tos visus lielos, pa ko zina pārējie un ir dzirdējuši arī cilvēki, kas tur bija un uzstājās, tas ir arī no treneru audi un vēl viss kaut kas un, un tā tālāk. Respektīvi visas no visām pasaules malām sabrauc uz šo samitu. Jā, kāpēc vispār ir nepieciešams šāds nu, mītiņš, samits, jā, pieredze apmaiņa? Nu, patiesu sakot, šī ir vienīgā iespēja vai vienīgais treneriem šāda te tipa veida tāds saiet seminārs, konferences, saucam to, ko gribam, cits tāds nav. Jā, tad ir federācijas kaut kādas apmācības vai, vai kaut kas līdzīgs, bet šāda te apmēra, apjoma, pasākums šis ir absolūti vienīgais, jo faktiski trenīpīgs ir... Nu, līderis šajā te nozarē, un to nozare, es domāju, sportistu attiecību kūrēšana ar treneriem, ja tā var teikt, vai, nu, viņiem ir vislabākā platforma, kas nodrošina mums darbu ar, ar mūsu sportistiem, ļoti daudz papildus tūļu, un viņi ļoti, ļoti strādā pie tā, lai, lai tas viss tiešām gan labi strādātu, gan, gan, gan arī abas puses, gan sportisti, gan treneri. Treneri būtu izglītot, tad attiecīgi sportisti būtu ātrāk, labāk, apmierinātāk un tā tālāk. Jā, par treneru izglītību arī runājot, tur kaut kāds punktus deva par to vai ne? Kā ir?
Jā, man kā USA Cycling certificētam trenerim, manuprāt, bija 2 vai 3 kredītu punkti jā, par šo te konferenci. Trīs dienu konferenci apmakošu. Jā. Nu, jūs tur vadāja arī par visādām laboratorijām, iekārtām un vēl viskaut kur. Tu man sūtīji bildes, man ir grūti iztēloties tos apjomus un tos resursus, kas viņiem ir, bet tur varēja redzēt tiešām to, ka zāles ir veidotas sportistiem, arī tā pati astmas īsta pastāst nedaudz par to. Jā, nu tā bija tāda brīnišķīga pieredze, redzot to, kā ar pienācīgiem resursiem Anglijā ir izveidots faktiski tāds sporta centrs, bet tas, ar centru tas ir, tas vārds neapzīmē to lielumu, kas tur ir. Jā. Jo faktiski viena autobusa pieturas ieturos, viņiem ir 3 futbola stadioni, ļoti liels medicīnas centrs un velodroms, kurā iekšā, kas faktiski ir velodroms, slēgtā BMX trase un vēl MTB skillu parks, tāpat tās blakus. BMX trase bija pa vidu tam visam vai kaut kur sānā? Nē, bija tā, ka savienotas divas lielas telpas, kur vienā pusē ir velodroms. Jā, viss tas tie, kas ir redzējuši treka sacensības Manchesterā, viņas ir ļoti populāras un viņas tur 6 dienas notiekās tur regulāri. Un blakus vienkārši ir tur patās izēja no vienām durīm ārā, aiziet nākošās iekšā un te ir slēgtā BMX trase ar lielo un mazo rampu. Viss ir slēgts, viss ir skatītāji tribīnē, tur ārkārtīgi fantastiski iekārtots sporta kompleks. Jā. Par diagnostikas iekārtām. Jā, atgriežoties pie astmas istabas. Ja. Nu, tā nav, faktiski tā ir laboratorijas daļa, kas nodarbojas tikai ar astmu. Cilvēks, kas mums vadīja to workshopu, viņš ir viens no retajiem cilvēkiem, kas pasaulē nodarbojas tikai vienīgi ar astmu, ne ar ko citu. Ļoti šauras nišas speciālisti. Super specifiski, jā. Un es tagad mazliet nonivelēju to visu, jā, bet tas, ko dara viņš, dara vēl tur, nezinu, viņš nedēļ precīzi cik, bet kāda savu indrošina pa visu pasauli. Un attiecīgi tā visa telpa bija piemērot tieši tam, tas, ko viņš dara, faktiski ir pārbauda un ārstē cilvēkus no astmām vai problēmām ar elpceļiem. Jo, kā daudzi zina sportistiem, tas tieši korelē ar sportu, jo sportistiem bieži vien ir problēmas ar elpceļiem. Un ir tas termins sports induced asthma. Iegūtās. Jā, sportot iegūtās asthma, kas nav tā kā tev dzimtais, bet iedzimtais, jā, bet iegūtais. Tu esi iegūs, viņi tieši tā. Un, tā ir liela problēma riteņbraucējiem visnībā, tāpēc, ka mēs ļoti daudz sportojam ārā arī šādos apstākļos, kā ir tagad, kas var novest pie elpošanas traucējumiem. Šī te, tā laboratorija, kā viņš pats liekas, ir vismaz 500 000 mārciņu vērta. Hermētiski sterili bezmaz, vai jā? Pilnīgi, nē, tā arī bija. Viņa bija pilnīgi sterili metāla grīda, hermētiski noslēdzamas durvis. Teprīts galvā visiem. Nu, tas mums nebija. Es pieņemu, ka tur viss ļoti, ļoti skaisti sakopi katru dienu, bet jā, tad milzīga ventilācijas šahta pie grieztiem un ļoti daudz dažādi gadžeti un rīki. Un jā, viens no kuriem bija, es neatceros, vai es to video sūtīju, bet kamera, jā, ko caur degu un nāsi ievieto iekšā. Caur nāsi nevis tur mūsu dokumu. Caur nāsi tieši tā, tas ir tas, pa ko mēs runājam, jā, tajā brīdī, kad viņi savienojās, tad caur nāsi var tikt un redzēt savu balseni un pēc tās novērtēt, kā cilvēks elpu. Tas viss notiek uz velo organometru tajā brīdī? Jā, tas viss notiek uz velo organometru. Velo organometru tu veic spēju pārbaudi, attiecīgi tur pie maksimālajiem intensitātēm. Mediķi skatās, kas ar tev notiek un kā tev to novērst. Jā, un, jā nu, veidi, kā mēs varam strādāt un kā viņš arī parādīja, kā to var novērst, kā izrādās, ir daudz, daudz vienkāršāk, ka tikai izmantot inhalators. Jā. Tā kā, jā, tā ir lieta un vieta, kas ir, viņa nav, protams, unikāla, viņas ir tādas daudz. Par daudz īstenībā tas tagad ļūdies. Viņas nav daudz pasaulē, bet šādas vietas ir pietiekami maz, bet viņas ir
ierobežotā skaitā. Jā. Nu, okay. Kas ir vēl tas, ko tu atved no turienes? Teiksim, tā? Nu, protams, mēs Spartā, jeb funkcionālos treniņos, pēc tavas atbraukšanas tagad sākām jokot, jo parādās visādi jauni vingrinājumi, pie kuriem mēs neesam pieraduši. Vismaz man tā šķiet. Parasti klīdi joks par to, ka tu jaunu YouTube kanālu kaut kādu atklāji beidzot, un tad ir jauni vingrinājumi. Tagad mēs jokam par to, ka tu atvedi. Bet nu, mēs drīzāk tā nav, jā. Kas ir tas, ko tur, ar ko dalījās treneri tur? Pētnieki un treneri, teiksim tā, jā. Jā, tas bija tāds ļoti, lai cilvēks saprastu, tas bija, bija arī zinātnieki, jā, bet šī nebija tāda zinātniska konferences, kur mēs runājam par teorētiskām lietām un kā kaut kas tur cilvēku ķermenī noteikti nebūtu. Nē, mēs runājam par ļoti, ļoti pilotojumām lietām, par to, kā attīstīsies sports tālāk, kā mēs kā treneri, ko mēs lietosim, kādus tūļus, kādas mērvienības un ko mēs redzēsim pēc 5 gadiem. Lai savukārt mēs varētu pielāgoties tam, kas notiekās šobrīd sporta medicīnā jo, vai industrijā, teiksim tā, jo, kā zināms, to arī ļoti daudz pētnieki vienmēr saka, ka treneri faktiski ir tie, kas pirmie pierāda kaut kādas teorijas. Tikai mums nav pamatojumi, kāpēc tas tā ir. Un tad atnāk zinātnieks un saka, ka es uztaisīšu pētījumu un pierādīšu, ka tas, ko tu dari praksē, ka tas strādā un kāpēc tas strādā. Tā kā mēs savā ziņā esam tie, kas nosaka to, nu, tās zinātnes tendences. Kas ir tie tūļi, pa ko tu minēji? Jā, nu, šobrīd ir tā, ka tā datu masa, kas ir pieejama mums sportā, viņa ir diezgan liela, taču faktiski viss, un, nu, tādi solās būtu tā tuvākā nākotne mūsu industrijā, kad arī vairāk mēs domāsim un rūpēsimies par sportistu tādu gan spēju, optimizāciju un kaut kādu lietu un specifisku mērvienību krāšanu un vākšanu, kas pēc tam savukārt novadīs pie tā, ko es minēju, pie vienkāršāk, labākā, ātrāk rezultātu. Es tā kā priekš vidējā Jāņa paskaidrošu, ka nu, ir kaut kāds laiks jau šobrīd iestājis, ka nu, pa lielam dati ir lielākoties ir spēja viņus ievākt. Pareizi, nu, tās ir visādas viedierītes. Jā. Un nākamais solis ir tos datus interpretēt un izmantot praksē. Tieši tā. Jā. Labi, mums ir Leomo. Otrs tūls, kas nāk, ir? Ir Notio Connect. Tas ir, nu, mēs viņu nosauksim par Aeropodu, kas faktiski mēra braucēja vēja pretestību reālā laikā, tas nozīmē, braucot uz riteņu, tu var redzēt, kāda ir tava pretestība, ja tu noliec rokas vai noliec galvu, kā tas mainās. Tas ir sensors kopums arī, vai tas ir kaut kas viens? Tajā gadījumā tas ir viens sensors, ja mums Leomo ir ļoti daudz sensori, mēs mēram ķermeņa kustības, tas ir tas, kas mēra, viņš ir viens sensors, kas vienkārši mēra vēja pretestību. Nu jā. Īstenībā es domāju, ka augstākā līmeņa braucējiem tas būs ļoti, ļoti labs tūls. Ir īpaši es to redzu kaut kādā individuālajā braucienā. Jā, pilnīgi noteikti. Arī šosejā triatlonā tas ir ārkārtīgi, nu, ļoti cieši pielietojams, jo līdzīgi kā Leomo tas ir. Un arī par to mēs daudz runājam, jo mums bija workshops ar Phil Byrd. Es pieņemu, kāds ir redzējis vai lasījis viņu grāmatu, viņam ir vesels 2 grāmatas par ritiem braukšanu, par uzsēju. Kā tu atceries? Nosaukums arī, ne? Viena bija Bike Fit, un otru es, diemžēl, neatceros, jā. Otra pavisam jauna. Gan jau, ka varēsim pievienot nautos arī, ja kādā. Jā, viņš ir tas, kas ir taisījis uzsēdus Bradley Wigginsam, Garenam Thomasam, pusē no Sky komandas, jā. Tā kā, nu, cilvēks ir milzīga pieredze un milzīga pieredze tieši tādā augsts sasnieguma sportā. Un, jā, mēs tieši runājam par to, ka šobrīd mēs uzsēdes regulēšana, tas ir pirmais supersvarīgais solis, un es vēlreiz iesaku visiem amatieriem domāt par to, vai ne tikai domāt arī to darīt, jo tas ir tas, kas nodrošinās jums komfortu uz riteņu un galbeigās arī tos vajadzīgos vatus. Bet tālāk viņas
pilnveide un analīze, tas ir tieši šie tūļi. Jā, gan mūsu izmantotais Leomo, kas brīnišķīgi parāda, kas notiekās ar ķermeni, kas notiekās tām pēdām, kājām un gurniem. Ko nevar vienkārši pateikt ne no malas, ne pats braucējs. Nē. Vispār nevar. Jā. Tieši tā, tas nav. Tur acis nevar nolasīt neviens speciāls, lai ko kāds teikt. Jā. Un tas pats ir ar manas pieminēto aeropodu. Jā. Tas ir nākošais solis, ar ko mēs varam optimizēt cilvēku pozīcijas riteņu. Jo mēs visu laiku runājam un arī ļoti daudz par to tik runāts šajā konferencē, kādā veidā un kā mēs iegūstam to rezultātu. Un protams, kad ir skaidrs, ka vienmēr, tīpaši, teiksim, mēs runājam pamatīriem, vienkāršākais veids ir likt viņiem trenēties vairāk. Bet parasti ir ļoti strikts ierobežojums, kur mēs atdrumies, un tu saproti, ka tās ir 8 vai 10 vai 12 stundas. Jā. Nu, tavā praksē tās ir 16 stundu nedēļa laikam, jā? Strādājošam cilvēkam. Nu, viņa var būt dažāda, jā, viņa var būt arī 16. Un, nu, teiksim, es teiktu, universificējot atbildi, ap 15 stundām tas ir tas, ko es teiktu, kas droši tāds, nu... Tas ir daudz. Tas jau ir daudz, un ja jūs varat 15, tad ir ļoti, ļoti labi. Virs 15 var ārkārtīgi reti cilvēki pie baigā laika menedžmenta. Es domāju, uz kādu nākamo podcastu mēs uzaicināsim Renāru Bērziņu, parunāsim ar viņu. Viņš ir tas cilvēks, kas man ir pierādījis, ka ļoti mērķtiecīgi darot kaut ko var sasniegt labs rezultāts. Viņš ir gan nometies svarā, ļoti labi mēs nesen īstenībā, nesen vasarā kaut kad publicējām bildes mūsu Facebook kontā. Otrs ir arī viņa iegūtie rezultāti, kas ir mērām iegūtajās vietās. Tie nav piedestāli, tās nav kaut kādas vietas, bet tas ir milzīgs laiciens, nu, teiksim, no simtiem uz desmitiem, uz desmitajām tur vietām, nu uz desmito, pamēģinu, uz 30 to kaut kā. Jā, uz 30 tām vietām, jā. Nu vienā no seriāliem, jā, tā kā tas ir tas, kas ir sasniedzams ar treniņiem un mērķtiecīgu darbu, bet parunāsim Renāru, uzzināsim, ko tas arī prasa, jo mēs parasti redzam tikai vienu medaļas pusi un reāli tas sportists, var pastāstīt par to, kā menedžēt laiku un vispārējo sev apkārt, lai dabūtu tās pār 10 stundām. Jo 10 stundas iespiest var nedēļā, treniņu stundas, ņemot vērā, ka brīvdienas ir brīvdienas. Jā, nu brīvdienas jūs varat izdarīt mazliet pusi, vairāk. Bez mazliet pusi no tā, kas ir par visu nedēļu sadarams, jo ir arī kaut kad ķermenim jāatpūšās, lai notikt arī visas adaptācijas un par ko tu arī pats Jāni runā ik pa brīdim ar saviem klientiem. Ka patiesībā tu paliec labāks nevis trenējoties, bet atpūtušoties. Tieši tā. Ne? Tieši tā. Jā. Runājot arī par treniņiem, tu man stāstīji, ka konferencē joprojām uzskat, ka viena no svarīgākajām lietām izturības sportistām ir aerobā slodzi, jeb nu, bāzes treniņi. Jā. Kāpēc? Nu, es nezinu vispār. Nu, labi. Es būtu ļoti pārsteigts, ja tu no treniņas atvest kaut ko tādu ļoti radikāli jaunu, bet šis nav nekas jauns, bet vēlreiz pierādīts. Jā. Tas nav nekas jauns un iemesls. Faktiski cilvēks, kas to runāja, ja kāds zina, Steven Seiler, viņš ir periodizācijas principu pamatlicējs vai autors. Viņš ir vīrs no Teksas, kas dzīvo un strādā Norvēģijā jau, manuprāt, vairāk kā 10 gadus. Ir strādājis ar visiem Norvēģijas olimpiešiem, visiem slēpotājiem, ļoti daudziem Amerikas arī ritiem braucējiem, tā skaitā. Tā kā viņam ir milzīga pieredze, viņš viennozīmīgi ir viens no nu, tādiem lieliem vārdiem mūsu industrijā, attiecībā uz pētījumiem un tā tālāk. Un viņa keynotes bija tieši par to, ka vēl joprojām ir svarīgi šeit pamatprincipi. Jā, mēs optimizējam laiku, lietas, mēs savācam ļoti daudz informāciju par sportistu, bet tajā pašā laikā mēs rezultātu varam sasniegt ilgspējīgi tikai tad, kad viņam pietiekami daudz viegu garu treniņu. Jā, ja tur bija piemērs tieši par Marit Bergen un viņas karjeras šķērsgriezums, kā ir mainījušās medaļas piedestāli un kā ir mainījušās intensitātes stundas pa zonām. Jā, un atceries, ja tu, es pieņemu atceries, mēs par to runājuši ar tevi, un manuprāt arī kaut kur podkāstā par to, ka tas zonas atlīmes, ja mēs skatāmies uz gadu, analizējot sportistā gada sniegumu, es vienmēr... Nu, stundas, teiksim tā.
Jā, kopējās stundas un šo stundu sadalījumu pa zonām. Tad es vienmēr meklēju to skaisto trīstūri. Jā. Jā, kur... Nu, ņemot vairāk, ir pieci stabiņi, jā. Ko mēs pieņemam par piecām sirdsrītmu zonām pēc Kogan formulas, laikam. Jā, jā, nu, jā. Pat, ja pēc tam, kuras cits, viņas arī būtu apmēram 4 vai 5. Mm. Jā. Un tad, principā, otrā jābūt visvairāk. Un tad iet tā kā uz leju. Jā, tieši tā. Ne otrādi. Nu, vai tur parasti ir maz stabiņš vai pirmo zonu, kas ir recovery ride. Parādās, tad ir, jā. Tieši tā. Un tad ir otrā, trešā, ceturtā un piektā. Jā. Jā, un līdz ar šo, kamēr mēs nepārējām pie nākamā temata, es gribēju pievērst arī uzmanību pie skriešanas. Mēs it kā darām labu darbu, jā, un mēs sakām, ka riteņbraucējiem jāskrien. Es redzu, ka viņi ņem to vērā. Viņi sāk skriet, un tad es papētu Stravas datus. Un tad es skatos, kuras sacensības vakaros viņi tur skrien. Jo reāli tie vidējie pulsi ir kaut kur. Nu, ja ne tuvi, nu labi, maksimum tie nav, bet tas ir tā kā sweet spot kaut kāds. Es nezinu, kāpēc viņi to dara ārā un tā tālāk, bet visdrīzāk tā ir maza pieredze. Un sava ego kaut kāda nespēja savaldīšana, jo pareizi trenējoties, nu, tie treniņi reāli ārāji tīpaši, kad ir augstāks, tagad nu, būtu jāskrien daudz, daudz mierīgāk bāzes pulsa zonā. Es redzu tur reāli, nu, viens no cilvēkiem man ir teicis, ka viņš vienkārši pieredze skriet 10 km, brīvā laika ir tik, cik ir. Un tad viņš cenšas tajā laikā iespiest tos 10 km. Nu, no vienas puses, tas kaut kādā sezonas daļā, tas noteikti varētu strādāt tāda intensitāte. No citas puses, es zinu, ka nevarētu strādāt. Nē, nevarētu strādāt, ja viņš netaisās skriet kaut kur kādu... 15 minūtīgo sacensību. Nu, jā, tad es neredzu tam nepieciešamību. Tieši tā. Es vienkārši, redzot šī sportista ķermenu uzbūvi, un spēju kaut kādu braukt uz šobrīd, es viņam saku, ja tu turpinās trenēties, ja tu sāks trenēties pareizi, visdrīzāk tu varēsi braukt tur, nu, simtajā, tur ap simto vietu kaut kur, diezgan mierīgi, un tas ir reāli prasts viena sezona. Es zinu to pēc savas pieredzes, es to redzēju arī praksē, un tas viss ir izdarāms, bet tas prasa ļoti, nu, salīdzinoši daudz lāna un monotona treniņa darba. Nu, es teiktu, uzbūru baigi grūmu bildi. Nē, nu, visi, nē, nu, bet tā ir. Nu, tā viss nav tik traki, bet tas prasa tiešām laika. Jā, tā ir viena, vienīgā lieta, ar ko tiešām jārēķinās, kas ir, kurim, praktiski, par ko mēs runājam, nu, kad lietas nenotiek, mēs nevaram tagad izdomāt kaut kādu. Man ir ko brīdīm kāds pajautā, nu, kas ir tur tā, ot, kāda treniņa man tagad jābrauc, lai es palikt ātrāks. Nu, visi, jā, tur nav cits atbildes, tā vienkārši jātrenējās regulāri treniņi, nekas neaizstāja regulāritāti, nekas, neviena intensitāte jums neaizstās regularitāti vai treniņi kaut kādu kopējo apjomu, jā. Lai kā mēs gribētu domāt un daudz resursu par to runā, un es nesaku, ka tas nepanāk rezultātu, es runāju par tādu ilgmūžību un mums, kā treneriem, visi, pilnīgi visi tie 170 cilvēki, kas bija tur uz vietas, visiem, mums ir atbildība par to, ko mēs darām tiem sportistiem. Jā. Es pieņemu, es nevaru runāt, lai spekulēšu, droši vien, kad digitāliem tūļiem, kas jums pasaka, kas jums ir jādara, viņiem ir viņi daudz bezpersoniskāk, un tur nav cilvēka aizmugurē, kas kaut kādā brīdī pateiks, jā, es esmu tomēr kļūdījies, vai tas bija par daudz, vai tas bija par maz. Kur vadīja treneris ir tas, kas vienmēr rūpējas par to, lai tu kā sportists šodien izdarītu to, kas tev atnesīs iespējams labumu pēc diviem, trīs mēnešiem vai iespējams pat gada, jā. Gadiem. Vai gadiem, jā, tieši tā. Tā kā, jā, tā ilgmūžība sportā ir ļoti, ļoti svarīga manā skatījumā, jā. Un to es droši vien domāju, ka mēs arī atšķiramies no gan citām opcijām, treniņu opcijām vai treniņu plāniem vai programām vai iespējams pat citiem treneriem, jo visi jau tur nebija. Nu, runājot arī, Jāni, par treniņiem, treneriem un trenera atbildību un visā citādi. USA Cycling treneriem, respektīvi USA Cycling akreditētiem treneriem, pareizi? Jā, licencētiem, jā. Licencētiem. Ir nepieciešama apdrošināšana, pareizi? Jā, tieši tā. To sauc par kaut kādu civiltiesisko, es nezinu. Civiltiesiskā, jā. Profesionāla civiltiesiska apdrošināšana. Jā, un šī ir viena no, es domāju, viena no būtiskākajām atšķirībām, kas atšķir šobrīd tevi Latvijā no citiem treneriem, ka, nu,
ir tomēr ir interese par cilvēku, ir atbildība, un, ir, un tu to ļoti skaidri apzinies, jo tas arī tas, ko respektīvi zināšanas nes arī kaut kādu atbildību tev līdzi. Protams, jā, jā. Mēs tomēr pārvaldam vienu lielu daļu no, no tā cilvēka dzīves. Jā. Tieši tā, jā. Lūk, ok, tā kā mēs pārvaldam lielu daļu no tā cilvēka dzīves, trenējoties un darot foršu darbus, tie cilvēki ik pa brīdim grib iet uz svaru zāli. Kāpēc es... ritenvilcējiem ir jāiet uz svaru zāli? Vai kāpēc vispār vīrietim un sievietei ir jāiet uz svaru zāli? No to jāsāk, jā, jo manuprāt, kad ir daudz īstenībā, nu, tas, ko es novēru savā praksē, ļoti daudz ritenbraucēju vispār negrib iet uz, uz zāli. Es pieņemu, ka tur ir tas normāli, vai nu zinām aizspriedumu, vai arī tas, tā publika, kas ir, ir, ir šajās fitness klubos. Tu negribi justies tiesas uz viņu fonu. Nu jā, un, un es pieņemu, ka mums tāda mentalitāte mazliet savādāk. Ja viņi nāk atrādīties tur sev citiem, nu tad, tad mums tas ir veids, kā sasniegt rezultātu. Bet atgriežoties pie tā, es... Gribu pirmkārt pateikt, ka tas ir vajadzīgs visiem, un es līdz atbildēšu, kāpēc. Pirmkārt, kā mēs pirms tam runājam, faktiski vīriešiem pēc 35 tas būtu pilnīgi obligāti jādara, jo... Tur noteikti kaut kādu ar kaulu blīvumu noteikti. Jā, nu ar savu sasniedzot zinām bioloģisko vecumu, tev ir nepieciešams, lai tu uzturētu savu vīriešu gadījumā testosteronu līmeni, un arī tajā skaitā muskuļu masu, tev ir vajadzīgs ne, tāds regulārs impulss, kas to nodrošinās. Un zāle ir fantastisks veids, kā to darīt. Ja mēs cilvēkam smagums, to, ko mēs nedaram ikdienā. Mums nav, nav tāda, tāda tik liela būtiska impulss, kas varētu aizstāt zāli. Fiziskā darba veicējiem zāle, cik ļoti nepieciešama? Es teiktu, ka mazāk, bet lai, mēs, lai, lai viņi sasniegtos, ja mēs runājam par ritēm braukšanu, tad priekš specifiskās adaptācijas tā zāle ir tomēr neaizstājām. Jā, pat jūs fiziski strādājat kaut ko, jā, tas nodrošina to, ka jūs esat fiziski aktīvs, bet tajā pašā laikā, ja jūs necelājat, nezinu, kastes ar rokām uz augšu. Neveicat kompleksas darbības īstenībā, tas būtu cilvēt kastes no, no grīzi liekot augšā kaut ko. Precīzi, jā, un tas man, manuprāt ir nu, ārkārtīgi reti, kad, kad sastopams. Jā, vairāk tā fiziskais darbs tiek asociēts ar kaut kādu pārvietošanos, jā, iešanu, kaut ko darīšanu rokām, bet ar kājām jau atklāt runājot, mēs nemaz tik daudz nedaram. Ir tīpaši, ja mēs skatāmies uz to, ko, par ko mēs runājam, jā, par spēku darbu zālē. Tāpēc, es teiktu, nu, 90, es nezinu, 9-8% droši vien cilvēku tā zāle tiešām ir vajadzīga. Un es tieši runāju par, par izturības sportu, ritēmbraucēju, triatlēti, skrējēji, jā, tas attiecās principā uz visiem. Nu, zini, kā daudz domā, varbūt arī, nu, es pieļauju, ka es iešu uz zāli, es tagad baigi uzpūtīšos un, nezinu, tur milzīgi muskuļi būs. Jā, nu, iespējams, tas ir, tas, kāpēc tā cilvēki domā, ir tāpēc, kad viņi redz tos cilvēkus zālē, kas tur ir, jā. Spēks nevienmēr, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi atcerēties, spēks nevienmēr ir proporcionāls muskuļu masai. Jā, o, šito tu man var nestāstīt, jā. Tāpēc, ka noliekot pretī mani un kādu ritenbraucēju, kurš brauc pa pirmajām vietām, nu, ja no malas cilvēks pateiks, tad viņš paskatīsies, viņš pateiks, ka es esmu ritenbraucējs, nevis viņš. Un man šķiet, tas ir lielākais mīts tajā visā, jā. Un ir tīpaši sievietes, kad domā, ka viņas brauks ar riteni, viņiem paliks liels kājas. Nu, tā nav. Nē, un te jāatcerās to, ka tāpat zāle ir tikai viens no treniņiem vai... Īsu brīdi periodu jā, treniņu nu, visā gadā, teiksim tā. Tieši tā. Lielākoties gadījumi. Jūs tāpatās liekat klāt kaut kāds aerobās slodas, un faktiski pie tā ir gandrīz neiespējami, nu... tikt pie tādas muskuļu masas, ko mēs saprast ar kaut kādu bodybuilderu un tā tālāk. Jā, jā vienīgi, tu neesi treka braucējs. Jā, jā, nu tad arī pilnīgi cita trenīja specifika tam ir. Treka braucēja ir, nu, faktiski kā, kā kaut kāds spēks. Mēs pasauksim kādreiz ciemos. Ainar, tiks. Jā, jā. Jā, noteikti, noteikti. Uzliksim viņam kaut kādu metālu krēslu, lai viņš apsēžās, lai nesalaužu parastos. Jā, tāpēc jā, vīriešiem tas ir testosterons, muskuļu masas zudums, kas notiekas ar laiku sievietēm. Tā kā sievietēm spēka īpašības vienmēr ir, nu tā, es teiktu, 90, vairāk 90% tā vājā, vājā vieta zāle ir ārkārtīgi svarīga. Sievietēm parasti daudz labāk izturība kā spēka īpašības, vīriešiem parasti otrādāk. Tā tīri, tīri no ģenētikas tā tas ir.
lielākam vairumam. Ja. Tāpēc sievietēm zāle arī ir ļoti, ļoti svarīga, un abiem dzimumiem tas viennozīmīgi nodrošina labāku gan pienesumu sportā, kas ir zinātniski pierādīts, gan arī ilgmūžības sportā, kas, manuprāt, ir ārkārtīgi svarīgi. Jo, ja jūs padomājat par to, kā, kas ir, vai kāds jūs esat, tad, kad jūs braucat riteni, jums ir jūsu ķermenis, tad ir plāna likars kārtiņa, vairāk nekas. Muskuļi ir īstenībā tas, kas pasargā jūsu ķermeņa zināmas daļas no kaut kādas ārējās fiziskās iedarbības. Jums muskulīs tur ir pavisam maziņš, un tā pleca locītā vai ceļa locītā nav ietīta tajās muskuļu šķiedrās. Iespēja viņu traumēt ir daudz reizes lielāka. Nu, tur nāk arī līdz tas, ka ja tev ir tie muskuļi, un tu viņus esi kaut kādā veidā uztrenējis, tad tev arī ķermenis ir tonusā lielākā, teiksim tā. Tas ir, es domāju par funkcionālajiem treniņiem. Jā, viennozīmīgi, jā. Tas ķermenis vienkārši spējīgs vairāk rīkoties un vairāk, tas, kas ir īstenībā tas zāles mērķis, pie kā mēs nonākam, jā, kāpēc jūs to darat, jums ir jāuzbūvē tā spēka bāze vai jāpalielina ķermeņa spēks, viņa veiktspēja. Un šeit ir tāda būtiska lieta, ko es gribu pasvītrot, un šeit jāsaka, tas ir tas, par ko mēs runājam šobrīd, ir mans viedoklis un veids, kā es strādāju, ir dažādi veidi, es zinu, ir treneri, kas dara pilnīgi savādāk, un iespējams to rezultātu sasniegt arī citiem veidiem. Šis ir manā praksē pierādījis kā ļoti labs, un arī visā zinātniskajā literatūrā viņš ir pietiekam izpētīts un pietiekam drošs, ja mēs to darām pareizi. Tad veids, ko tu gribi sasniegt zālē, nav izturības palielināšana. To mēs darām braucot rītēm, skrienot, tad tālāk. Ja? Tu gribi pieaudzēt kaut kādu spēka komponentu klāt vai uzlabot šo spēka komponentu, kas dažreiz nozīmē iespējams muskuļu masas palielināšanu, ja tas ir nepieciešams, un daudziem cilvēkiem tas ir nepieciešams, un es īstenībā teiktu, faktiski jebkuram, ja ir ļoti, ļoti grūti, un tas atgriežoties pie tā, ko mēs runājam, ir ārkārtīgi grūti tikt pie ekstra, es nezinu, 2-3 kilogramiem muskuļu. Jā. Braucot ar riteni. Ziemas periodā tas ir vieglāk nekā aktīvajā braukšanā. Ziemas periodā tas ir vieglāk, tāpēc, kad ir mazāka komponenta ar šo riteni braukšanu. Ja, bet tikko, kā jūs sākat braukt un kādas tā trenīs lietas palielinās, īstenībā ķermenis ir pietiekami gudrs, un viņš to lieko muskuļu masu ticamāk pazaudēs pietiekami ātri. Un tas visdrīzāk būs pleci un ķermeņa augšdaļa un to tālāk? Ne tikai, īstenībā tas būs arī kājas, ja, jo ir bieži, un manā praksē katru gadu man ir viens, divi sportisti, kur es redzu mums gada šķērsgriezumā, ko viņš darīs. Viņam ir ļoti labi rezultāti sezonas sākumā. Man šogad divi tādi izteikti spilgti, piemēram, ļoti labi sportisti. Ļoti labi tepat Latvijā brauc. Bieži visādiem piedestāliem dzīvojas, un sezonas sākumā ir visi labākie rezultāti. Mēs tam lēnām, viņi tur sezonas laikā saka, ne lēnām, bet faktiski jau pret sezonas vidu mēs vairāk neredzam nekādus izteiktus pīķus. Bet tas ir no nepietiekams trenētības vai piesaižās bišu organismus vai tieši tāpēc, ka viņš sāk pats sevi noēst, teiksim. Jā, tas tā ļoti vulgāri izskatās, bet tieši tā tas arī ir. Jā, tikko kā ir pārāk liela slodze tikai uz riteņa. Jā, restīvi šī izturības slodze, kas nedod ķermenim nepieciešamo impulsu tos muskuļus par saglabāt, jo, lai ilgi braukt riteni, nevajag ļoti daudz muskuļus. Tāpēc būtības vajag bišķiņu un tā, lai tu būtu efektīvs. Bet sacensībā, diemžēl, tev vajag mazliet vairāk. Jā. Tad ir tīpaši, mēs skatāmies uz kaut kādām īsākām jaudām. Tur, protams, ir ieguvumi un ir lietas, kurās mēs varam iegūt, un lietas, kurās mēs varam zaudēt. Skatāmies uz to, kas veido rezultātu, faktiski tev jābūt pietiekami universālam braucējam, un tev vajag arī tās augstās jaudas, kas viennozīmīgi pazūd, ja tu pazaudē realitātē, pazaudē 1 kilogramu muskuļu masas, tas tev no tavas liekšana var noņemt tev 20-30 vatus, diezgan droši. Tas ir ļoti daudz. Jā. Tas ir ļoti daudz, un man tieši tādi gadījumi ir bijuši. Jā, cilvēkiem, kas vienkārši vienīgā starpība, kas ir, vai tā lielā komponenta, kas mainās, ir tā, ka mums beidzās zāle tur martā, līdz jūnijām parasti vēl viss tā kā ir daudz maz labi, apmēram, un bez tam ir tāds diezgan liels kritums. Jā. Tu šogad viņi sūtīs uz zāli visu laiku? Jā, noteikti tie divi sportisti ies uz zāli caur gadu.
Viens no tādiem retiem gadījumiem, laikam, jā. Nē, tas nemaz nav tik rets gadījums. Tur ir vairāk tādi praktiski iemesli, kas ir jāņem vērā, ja tīpaši ir ļoti liela sacensības sezona, to zāli ielikt priekšā diezgan grūti, un tas noteikti būs izaicinājums. Bet nu, tāpēc mums ir jādomā, kā mēs to izdarīsim, lai panāktu rezultātu. Ar ārzemniekiem tev ir bijusi tāda pieredze, nu, jo ar viņiem ir bijuši grūtāk labi, tu var sazvanīties, bet... Kā? Pieredze, tu domā, ar zāles? Nu, ka tu esi izķēris, jā, kad notiek varbūt kaut kas līdzīgs. Jā, viennozīmīgi. Tas jau nav atkarīgs, vai tu esi Latvijā vai tu esi... Bet redz kā, uz vietas jau tu var paskatīties un apmēram redzēt un nu, tur... Jā, bet es rīzāk teiktu, nē, jo tās ir lietas, ko tu nevari tā ar aci novērtēt. Mm-hmm. Un es nedomāju, šajā gadījumā mēs nerunājam par zāles izpildes tehniku, restīvi tu nevari redzēt, ka cilvēkam pazūtas kilograms muskuļu. Mm-hmm. Jā, to ar aci tas ir bieži vien ne... Klausies. Tad man nāk prātā jautājums, vai tie gudrie svari, kas ir arī man mājās, vai viņi spēj... Kaut kādā veidā to indicēt tādā ziņā, ka parādīt, nu, kas sāk kaut kas iet zudumā. Kā tu domā? Nu, apmēram, jā, bet es tiešām teiktu apmēram. Drīzāk es, un tā, arī tā visvāri viņi parāda tev tas, uz ko varētu paļauties, un to dinamiku, uz ko vajadzētu skatīties, droši vien kaut kādu tauku dinamiku lielākā laika šķērsgriezumā. Zini, ko es šodien, nu, šodien var būt, ja es atcerēšos, bet es pierakstīšu. Indres pēc es varētu izmērīt, paprasījuši sievai, izmērīt ķermeņa apkārtmērs, kā ir roka, plecu un vispārējo, un pačekot, nezinu, mēģināt reiz mēnesī, uztaisīt dinamiku, nezinu, pa pusgadu, un es domāju, lielākās izmaiņas būs zāles periodā, es vēl neju uz zāli, un pēc tam būs nometni. Tad, kad būs daudz riķiem braušanas. Jā, noteikti. Nu, tā vienkāršā korelācija, tas, ko es arī atcerējos, to atdzēkni, ja marta beigās viņam ir 80 kg, jūnijā, manuprāt, jūlijā sākumā neatceros, viņam ir 76 kg. Tas viens izmērs nostaigā stabili. Jā, un slieksnis pa 30 vātiem zemāks, un viņš ir ar ļoti zem 10% taukmas. Nu, tā kā ļoti kalsas sportiski. Bet viņš pats saprot šo? Jā. Nu, ar mani, mēs par to bijām daudz runājuši. Tas nebija, tas, teiksim, nebija plānos, bet tas bija tas, kā tas sanāca. Jā. Nu, klausies, ja pieslēdz klāt precīzāku diētu? Ja diēta vien to nemainīs viennozīmīgi. Nu, restīvi, tā atbilde vai atbildes to jautājumu ir tāda, ja tu ēdīsi vairāk, vairāk. Pareizāk, es teiktu. Pareizāk vienalga, tev muskuļi nepieaugs, nezinu kā, jo no 4-5 stundām. Bet lēnāk degradēsies? Lēnāk, jā. Mm. Bet pieaudzēt neko nepieaudzēs. Jo, mēs runājam par ļoti specifisku impulsu, kas ir, ko tu faktiski var dabūt tikai zālē. Jā. Nu tieši tā, tad mēs atgriežamies pie impulsa un Jāni, mēģinam tad kaut kā iezīmēt, cik reizes ir jātaisa kāds vingrinājums, kaut kāds vingrinājums, nezinu, kāpēc. Nu labi, īstenībā es mazliet atkāpšos, jo šis ir labs brīdis, kad to trīs izsaukuma zīmēm pateikt. Es iedošu jums ļoti tādu skaidrus teikoju mesiģus, jāviebšu treniju rekomendācijas, pie kā jūs varat pieturēties, taču zāles darbs vienmēr sākās tikai tad, kad jums ir pietiekami liela ķermeņa mobilitāte un pietiekami liela stabilitāte jūsu dziļos muskuļos, locītavās un tā tālāk. Respektīvi, ja jūs manas pieminētajā plankā, ko mēs esam apsvieduši šeit jau vairākas reizes, nevarat nostāvēt tur vismaz minūti ar skaistu taisnu muguru ievilktiem gurniem, jūs nevarat atspiesties 10 reizes. 12. Jā, un jūs nevarat pieturties normālas pilnas pēdas, dibē nolaižot pie zemes. Ar abām kājām? Ar abām kājām. Nu, arī ar vienu teorētiski, bet nu, ja mehāniski pietupiens nav pareizi izpildāms. Nu, tad jums jāsāk ar to, ka jūs sakārtojat tās pamatlietas un tikai tā dod zāli. Pretējā gadījumā jūs riskējat iegūt traumu, ja jums nebūs pleci vai nebūs torsa daļas, un jūs tagad paņemsiet stieni, uz kur būs uzlikt tur 50 kg. Nu, viens jau nesāka maziem svariem. Jā, tā ir vēl vien kļūda, ja viss parasti sāk uzreiz ar kaut ko lielu. Jā, nu, pirmie treniņi ir ar stieni.
vienkārši, lai tu pierastu pie stieņa? Pirmie ir stieni vai ja kādam stieni pa maz ar ļoti mazu svaru, tikai tāpēc, lai vienmēr pirmie treniņi ir tāpatās tehnikai. Jā. Zālē tehnika ir ārkārtīgi svarīga, nevis tāpēc, ka jums jāpiedalās olimpiskās spēlēs un jāsacenšās ar lielajiem svarcēlēm, bet tāpēc, lai jūs neizdarītu sev pāri tehniku, var novērtēt kāds no malas, ļoti reti, kad tu to var izdarīt pats, es teiktu gandrīz, nu, reti, kaut kad var, bet spogri palīdz ar to bišķi. Nu nē, tāpēc kad tu tupies diez vai tu domās uz spoguli un tu nevar pastīties uz sāniem. Es gāju zāli, kur ir pretī man tieši. Nu es tupos un tieši pretī spoguli. Jā, bet tu neredzi sev no sāniem, ko tu dara cēlus un tā tālāk. Jā, tāpēc, tāpēc tā ir lieta un es ieteiktu, tāpēc mēģināt koncentrēties tomēr uz to, ko tu dari, restīvi. Apzināti tupties, izpildīt pareizu kustību, un lai ir kāds no malas, kas jūs spēj novērtēt. Zini, kas bija forši hints, ko tu man ieteicis? Pietupienā, lai ceļa tur neiet uz vienu uz otru pusi, vāja gumiju likt, nu, respektīvi, vingrošanas gumiju, pēc iespējas laikam vājāku, lai nerastu vēl kaut kādu lieku pretestību, un lai gumija ir nospriegota, vai arī, nu, respektīvi, var redzēt ļoti labi, kad kāds, nu, kādu no kājām, ja cels sāk krist vai iet uz vienu uz otru pusi, ļoti labi to var redzēt. Jā. Sajust un redzēt. Tieši tā, bet, nu, tavā gadījumā mēs par to runājam pagājušo gadu, tā ir, nu, teiksim, tādi korektīvie vingrinājumi, jā, principā normāli būtu tā, kad jūs uz zāli aiziet funkcionāli gatavs pildīt tos vingrinājumus. Protams, ka ir vajadzīga adaptācijas fāze, kur jūs vienkārši cilvēki tur ļoti mazu svaru, lai pierastu un atrastu to pareizo veidu, kā to izdarīt, bet fiziski, jūs, vai redzēt, ka tas teikt, mehāniski to kustību varat izpildīt apzināti, saprotot, ko tas no ķermeņa prasa, rekrutējot vajadzīgos muskuļus. Nu, zini kā, nu, es atkal uzbušu to negatīvo ainu, redzot to, kas notiek treniņos Spartā dažreiz, it īpaši cilvēki, kas vingro mazāk, un tas ir pamatojums tikai ar to, ka viņi vienkārši mazāk vingro, mazāk sporto, man ir bail domāt, ka ir arī cilvēki, kas arī to nedara un iet pa taisno zāli. Un visdrīzāk, ka tā, nu, tā cilvēki ir daudz. Jā, es domāju, ka mēs šobrīd runājam par vairākumu. Ja, un es tiešām, man ir bail par to, ka kas tur... Es, nu labi, es teiktu, ka, nu, ja jums tiešām nav spēja nostāvēt plankā minūti, nezinu, tur, un vēl vis kaut ko, nu, tad visdrīzāk ir jāsāk ar to... Nu jā, nu redzi, turpinot mūsu iesākto, ok, pieņemsim to, ka kora ir viss kārtībā, mēs esam pateikuši šo super svarīgu lietu. Es teiktu, ka ļoti daudz cilvēku redzēt nesagatavot uz zāli un nenotraumēties, un viss viņiem būs kārtībā. Tu viņi nebrauks labāk riteni vai neiegūs to vajadzīgo pienesumu. Tikai tā iemesla dēļ, kad ieejot kurā trenžera zālē, un es šeit apzināti izmantoju, vārdu trenižieru zāli, jūs redzat ļoti daudz trenižierus. Jā. Kas ir mašīnas, kurās jūs tur iekāpjat, iesēžaties un tur loka, ceļat vai dara kaut ko citu. Facebookā ļoti daudz visādi smieklīgi video par to, kā cilvēki zālē uzvedās, pastieties uz viņus un tā nedariet. Tas, kas, un ko es izmantoju savā praksē, ko es faktiski vai ko es ļoti maz izmantoju, ir trenižieri. Ja, pārsvarā tas, kas jums interesē, brīvē svari, jeb šo stienis, svarbumas un, nu, unificējot to visu, tas arī ir viss. Ja, trenažieri ir vajadzīgi tikai kaut kādos atsevišos gadījumos, ka mēs mērķējam vai uz ļoti specifiskām muskuļu grupām. Ļoti izolēt muskuļu kādu. Tieši tā, un tā ir tā lielākā viņa problēma. Ja, ja, protams, ja jūs gribat uzbūvēt tur skaistu bicepsu, tad tieši to es arī esat darīt, un tam trenažieris ir brīnišķīga lieta, jūs izolēt strādājat ar vienu muskulu. Funkcionāli tas jums kā cilvēkam dod ļoti maz ko, jo jūs nestrādājat kompleksi. Neviena kustība dzīvē cilvēkam nav tāda, ko mēs veicam tikai izolēt ar bicepsu. Vai kā nu, kaut arī vingrojot, jā, dažreiz, labi, tur piedalās viss ķermenis tomēr, bet vingrojot, tu dažreiz iedod tāds vingrinājums, nu mēs tur nosmējamies un domājam, vai tu pats tos esi mēģinājis taisīt. Es zinu, ka jā. Un nu, tad es saprotu, ka tas visdrīzāk ir iespējams, bet, nu, nu kad ir kaut kāds jauns vingrinājums, tu vienkārši nesaproti, ķermenis nesaprot, kuram muskulim ir jākustās. Jā, nu, tas jau arī šajā gadījumā mūsu sports treniņu viens no mērķiem ir regulāri to atkārtu, jums iemācīt rīkoties savu ķermeni. Jā, ķermenis jā. Ir dots tāpēc, lai jūs viņu spētu pārvaldīt. Un zāle ir nu, vai, jā, šajā gadījumā tā smaguma cilāšana ir tas pats, tikai ar smagumiem.
Tas jau baigi nemainās. Mums tās kustības, ko es veicu dālē, ir ļoti elementāras. Tie ir pirtupieni, izklupieni. Jā, jā, jā. Nu labi, atgriežamies. Respektīvi, īstenībā tie ir tie paši bāzes vingrinājumi, bet ar lielāku svaru. Jeb ar lielu svaru. Un tie ir pamat vingrinājumi īstenībā, ko mēs tie ir tupieni, vilkme, jā. Jā. Izklupiens ar pietupiens ar vienu kāju un svaru bumbu, kas ir Tas ir vajadzīgi pat ne kājām, bet drīz esam viņa augstākā. Svaru bumbas īsumā pats priekš tevs atklāja pagājušajā gadā pirmo reizi, un tas bija ļoti interesanti, un ir viens ļoti komplicēts vingrinājums, Jāni, kuru tu uzdod darīt, tas ir Turkish Getups, jā? Turkish Getup, jā. Jā. Ja kāds grib, varat pastīties YouTube, zin, ka tavējā sportista teica, ka viņi tādu nedara, jo, nu, daži nedara, jo tu tiešām pirmajās reizēs tu nesaproti. Es ieteiktu viņu uztaisīt vienkārši mājās, bez bumbas, bez nekā, vienkārši pamēģināt, iemācīt ķermenim tev kustību, un tad jau pielikt arī bumbu. Lūk, par atkārtojiem reizēm, Jāni, kur ir kaut kāds, nezinu, atskaits punkts vai kaut kas? Jā, par atkārtojumu reizēm. Atkārtojumu reizes, un kā es teicu, ir divi veidi, kā cilvēki parasti zālē sporto. Vislīdākais, es teiktu, ir atrasties kaut kur pa vidu, jo tad, manuprāt, ir pārāk liels rosals un ķermenis nesaprot, ko tur viņi grib. Es vienmēr esmu... Ok, nevienmēr jāsaka, bet pēdējos laikam gadus piecus es strādāju zālē tikai ar apgrieztu periodizāciju. Tas nozīmē, mēs sākam ar lielu svaru, pirms mēs pārējām pie izturības. Un tikai pēc tam beigās mēs strādājam spēku izturības. Tas nozīmē, lai radītu vai veicinātu sportista absolūto fizisko veiktspēju, mēs no sākuma taisam pietiekam maz atkārtojumu skaitu ar diezgan lielu svaru. Svariem, jā. Kas ļauj koncentrēties gan uz tehniku, gan uz katru atsevišķu atkārtojumu, jo tikko, kā tev parādās daudz atkārtojumu, tā visticamāk tu varētu zaudēt izpildes kvalitāti, it īpaši sākumā, kad tev viņa nav pietiekami labi izstrādāta. Atbildot precīzi uz atkārtojumu, mazs atkārtojumu skaits ir parasti ar divas scenārijas no 3 līdz 6 vai no 4 līdz 8. Vairāk par 8 ir diezgan reti. Teiksim, adaptācijas fāzē var taisīt vairāk atkārtojumus, 10-12 droši. Vairāk par to nav nepieciešamība to darīt. Jo tad, kā es teicu, tam mēs aizējam, mēs mēģinām zālē, un tā ir lielākā tas, ko es priekš sevis esmu atklājis un saku to citiem, es neredzu nepieciešamību simulēt zālē to, ko es daru uz riteņa, tikai mazliet grūtāk. Ok, nu klausies, tad man ir jautājums no savas pieredzes. Ir brīži, kad bija jātapjās minūte, cik tu gribi tās minūtes laikā, lai cilvēks pietapjās reizes? Tie pietupieni parasti ir limitēti ar to tavu pietupienu dinamiku. Restīvi, es īstenībā negribu, lai viņš pietupjās kaut kādu noscītu reižu skaitu, es gribu, lai viņš tupjās minūti. Normāli tam tempam vajadzētu būt faktiski bez apstājas. Nu, kad augšā tev ir pauze, uz skaitu viens. Jā. Tu iztaisnojies viens, un tad tu ir lejā tu parasti viens, divi, viens augšā. Nu, tas nozīmē reāli, tas nozīmē, tie kaut kādi 16 varētu būt. Vai tu gribi redzēt kaut kādu citu ciparu tur? Jo no tā ir atkarīgi, tas var sakot tupies. Nu, principā. Vairāk, jā. Tagad tupies arī tavs pieminētā minūte, viņa ir tikai sezonas, spēka sezonas, teiksim, vai tā sezonas spēka cikla otrajā daļā vai beigās. Jā, jā. Tad, kad tev jau ir tā muskuļu veiktspēja, tad tu spēji tupties pietiekami lielu kilogramu vai tonāžu skaitu. Un tad tu uzliec mazāku svaru un tupies minūti, kas tev nodrošina. Tur lielāka lauda kā tāda, vai ne, tajā treniņā arī. Nu, lielāka tonāža. Kopā tu pacels vairāk, jā. Kopā sumāri tu pacels vairāk, bet tas, kas tev būs uz stieņa, tas nebūs tik daudz, kā tu taisi 3 līdz 6 atkārtojums. Jā. Vēlreiz, un runājot par tonāžu, kā pieraksta svarus, stieņu svaru parasti nerakst iekšā, pareizi? Jā, nu, tas ir kā kurš to dara, es parasti iesaku to nedarīt, tikai elementārs matemātikas dēļ. Ja, mēs rakstām, pieņemot to, ka tas ir olimpiskais stiens, viņš parasti visur ir vienāds, tad tu vienkārši raksti rip skaitu, ko tu uzliec uz stieņu. Bet līdzīgi, kā mēs mēram tur pulsus un vātrus uz riteņa,
zālē mēs mēram, es ieteiktu, ļoti ieteiktu mērīt tonāžu, jo tas ir vienīgais novērt, kilograms, teiksim tā. Jo tas ir vienīgais veids, kā tu var novērtēt savu kaut kādu progresu. Pret tajā gadījumā tu vienkārši cilās un tu es lagam esi palicis stiprāks. Jā. Vai tu cel pa 5 kilogramu vai pa 10 kilogramu vairāk, to es nezinās. Nu, arī tu pats. Jā. Attiecīgi, es kā treneris vienmēr prasu, lai es redzu pierakstu, es redzu ar kādiem svariem tos veids atkārtojums. Un tad laika mejot, mēs redzam kaut kādu progresu. Vai savukārt plato, kas liecina par kaut kādu nu, nepieciešamību mainīt treniņu plānu. Es gribēju teikt arī to, ka visdrīzāk svaru zāles apmeklējumu reizes nav daudz tajā sezonā, tajā periodā, teiksim tā. Cik reiz ir jāiet uz zāli? Vispār, jā, tad mēs runājam par atkārtojumu skaitu, tad vēlreiz tie ir 3 līdz 6, vai es ieteiktu 3 līdz 6 vai 4 līdz 8. atkārtojumi vienā piegājienā. Piegājieni varbūt vairāk atkarībā no sezonas fāzes. Normāli parasti 3-4. Tas ir tas, ko jūs reitinaties pie katra no vingrinājumiem. Biežums, ko jūs ejat uz zāli, nu es tā pieņemot, ka jūs braucat riteni, skrienat vai darat abas divas, nu visticamāk nebūs vairāk kā 3 reizes. 2-3 reizes nedēļā tas ir optimāli. Vairāk jūs nevarēsiet, tad jūs riskējat kļūt jau par labāku svarcēlāju kā par izturības sportistu. Mazāk par divām reizēm, tad vienu reizi tas ir tāds nu, iztiks minimums vai tas, ar ko iespējams ir jāsāk. Ja, jo tad, kad jūs aiziet uz zāli, jūs redzat, ka jums nav nepieciešamas bāzes vai tas viens treniņš ir ļoti grūts, katru reizi jūs tur 3 dienas staigāt nevarat, pat ja jūs izmantojat mazu svaru. Tas nozīmē, ka vienkārši vajadzēs ilgāku laiku, lai jums atpūstos, un to nākšo treniņu nevar uztaisīt tur pēc tām divām, trijām dienām. Es gribētu pielikt klāt pie tā visa to, ka tad, kad jūs sākat staigāt uz zāli un veikt šo spēka darbu, ir arī ciešāk jāskatās uz ēdienu, jeb uz pārtiku. Un konkrēti es gribētu teikt, nu, laikam, es teikšu vienkāršāko, ka tie ir proteīni. Jā. Un proteīni tādā ziņā ne tāpēc, lai augtu muskuļu masu, kas notiks pats pa sev, ja tu lieto pietiekam daudz proteīnu visdrīzāk un viss ir labi un tā tālāk, bet arī tieši par ķermeni un organismu atjaunošanos. Nu, protams, jā, tas ir tikai proteīns, īstenībā tā, okay, no uzturu viedokļa tas noteikti ir šis te proteīns, kas ir tikai ļoti jāpiedomā, jo jā, tas, ko mēs meklējam, ir šī te, nu, funkcionālā muskultūras masas pieaugums, kas varbūt tas nozīmē, ka jums būs 200 gramu vairāk muskuļu vai kilograms, vai varbūt tas nemaz, bet, kā jūs zināt, tad muskuļu sastāvs, viņš nevienmēr jums ir 7 kg muskuļu masas, viņi visi ir tie, kas ir funkcionāli, iespējams, funkcionāli tikai puses. Tas par mani ir. jā, līdz ar to, nu, šo te vērtīgo vai rekrutējumu šķiedru palielināšanu ir tas, ko jūs gribat no tās zāles dabūt. Un tas prasa metaboliskas adaptācijas, viena no kurām, vai viena komponenta, no kurām ir uzturs, attiecīgi proteīns, no kā ķermenis būvē vispār kaut ko jaunu. Otra super svarīgā komponenta, kas, protams, ir arī svarīga visu sezonu, tas ir miegs. Ja zāles vai tad spēka darba ciklu laikā jūs grekosiet ar miegu, tas ir, nu, tikpat labi jūs varat darīt vienkārši pusmazāk vai nedarīt gandrīz neko. Jā, šis ir grūts temats ne tikai man, bet es domāju daudziem. Nu, jābūt 8 stundām. Jābūt ir tik daudz, lai jūs varētu vai spētu izgulēties. Normāli tas ir 7-8 stundas. Manā pieredzē es neredzu nevienu pozitīvu piemēru, kurš gulētu mazāk kā 7 stundas un spētu labi performēt, jā, vai pietiekam labi braukt. Jo, nu, ticiet man, jūs varat vienkārši uztaisīt eksperimentu. Divas nedēļas guļiet pa vismaz 8 stundām. 8 stundas. Nomērēt to laiku un atcerieties, 8 stundas ir svarīgi, kad mēs sākam. Ja jūs sākat gulēt 12, tas ir pa vēlu. Normālais, lai vēlākais, kad vajadzētu būt jau aizmigušam, ir 11. Tas ir smagi nopūties. Man nav ko teikt par šito, jā. Bet tā tas ir. Lai man piedod biohakeri un vispārēji, ir zināma cikli, pie kura mums jāpieturās un tas ir pierādīts, izpētīts, ir jāiet gulēt pietiekami laicīgi, lai tu sasniegtu vajadzīgo efektu, lai tev būtu pietiekami daudz dziļā miega cikla un notiktos visi atjaunošanās procesi, jo cilvēka ķermenis stiprāks paliek, tad, kad viņš guļ.
jūsu augšanas hormons bražojās miega laikā. Izteikti vairāk kā viss pārējās dienas laikā. Tur ir vienkārši viņa izvirdums. Un tie, kas zinām, mēs nesen runājam ar Jāni no antidopinga aģentūras. Augšanas hormons ir viens no dopinga veidiem. Jā, tad tas ir dabiskais dopings, ko jūs iegūstat vienkārši guļot. Līdz ar to miegs ir ļoti, ļoti svarīga komponente. Tev ir vēl ko turpināt par šo? Jā, mēs runājam par piegājumu skaitu, par biezumu. Ir ļoti svarīgi man pieminēt arī atpūtas ciklu starp atkārtojumiem. Pagaidz, starp ir, teiksim, viens vingrinājums, trīs piegājieni. Jā, tad mēs taisam starp trīs piegājienus. Jā, kad mēs taisam nākošo piegājienu, starp viņu ir šī tā atpūta, par ko es tagad runāšu. Cik? Viņa ir ļoti svarīga. Tas ir no 3 līdz 5 minūtēm. Un to lūdzu tiešām ieklausīt. Man bija minūte uz otru, laikam, maksimums. Jā, es nezinu, tagad, kur likties vienkārši. Tieši tā ir. Tāpēc, ka ritembraucējs, mēs esam visi tādi ļoti uz rezultātu orientā. Tu uztais savu darbu, okei, okay, viss. Nu, kā es atlēju, tad vēl nākošo. Tieši tā. Problēma ir tajā, ka tad, kad jūs esat zālē, jūs pildat šo te treniņu uzdevumu, jūsu enerģijas vai veids, kā jūs ražojat enerģiju un ar ko jūs pildat šo te darbu, ja, ir faktiski jūs veicat viņus kreatīnu fosfātu rēķinu. Kas nozīmē, tā ļoti vienkārši izskoties, tas ir tā ir enerģijas vienība, kas ir ļoti ātri pieejama ķermenim, un kas nav saistīta ar tur, cukuru pieejamību un tā tālāk. Tas, kas, ko mēs parasti asociējam, ko mēs runājam, tā, kad tu brauc riteni, kas ir ilgstošs. Šis ir ātris, pietiekami īss spēka darbs, kur tu nespēji neoksidēt augšu, ne iesaistīt. Tur daudz glikolītiskos procesus, viss. Šīta enerģijas vienība ķermenī atjaunojas apmēram 2 līdz 5 minūšu laikā. Tad, kad tu uztaisi darbu, 2 līdz 5 minūtes pagaidot, tu vari pēc tam atkārtot kvalitatīvi. Tas nozīmē, ka tu vari strādāt visu laiku ar vienādiem. Nu, vismaz ar to pašu svaru nevis ņemt nost pēc katra piegājiena. Nu, tas ir lielāks tonāža gala beigās. Un kas ir svarīgi, un arī es pieņemu tev, jo tagad mēs noskaidrojam pēc gada, kad tev tikai atpūta ir bijusi minūte, tas nodrošinās to, vai faktiski, es teiktu, tā pareizi pasargās no pārlieku lielu muskuļu masas pieaugumu. Jo, ja jūs pildat tos atkārtojums ar īsāku atpūtu, jūs riskējat uzbūvēt lieku muskuļu masu, kas nebūs funkcionāli. Tas funkcionāls, tas vārds ir ārkārtīgi svarīgs, jo tas ir tas, ar ko jūs minat ar riteni. Jā, mēs runājam par muskuļiem, kas radīs kustību, nevis vienkārši būs skaisti iztīcies zem jūsu krēslu vai šortā. Tas ir viennozīmīgi plus, un es domāju, daudziem tas ir mērķis, jā. Būt arī labi izskatīties. Tas ir tīri dabīgi, jebkuram cilvēkam. Jā. Tādā ziņā es veiksminieks, jo man nāk muskuļu masa ļoti ātri, bet iespējams šis ir tas, kāpēc tas daļai notiek zāles periodā. Jā, tur ģenētiski mēs esam, katrs esam dažādi un vienam tā muskuļu masa ir daudz ātrāk nāk klāt, citam viņi tiešām ir ārkārtīgi jāpūlas, tas tāpatās ar visām tievēršanām vispārējo, tā kā katrs mēs esam mazliet dažādi, bet šie te principi, viņi strādā pilnīgi visiem, ja ķermenis ir pēc būtības ir diezgan līdzīgi uzbūvēts. Tas ģenētiskais fons ir savādāks. Ja? Tā kā 3 līdz 6 atkārtojumi vai 4 līdz 8, 3 līdz 5 minūtes starpā. Ak, dieniņās. Jā, tas principā nozīmē... Tu var filmus skatīties. Tieši tā. Tā kā tad tu var pievienoties tiem visiem zāles apmeklētājiem, kas uztais piegājums un tur sāk čato telefonā. Jā, bet zini, kas ir otrā medaļas pūstam visam? Tev jābūt pietiekami bezkaunīgam, lai aizņemtu vienu stieni uz kaut kādām bezmaz vai 15 minūtēm. Vai nu, arī tev jāatrod zāli, kurā pietiekam daudz stieni, jā. Nu jā, nu redz, kā darba cilvēkiem jau pārsvarā tie ir vakari visdrīzāk, un vakaros ir pieplūdums, un tad, kad ritenbraucēji sāk iet uz klubiem, tas ir decembris, tad, kad visi apņemās tievēt, un tur ir, tur, kur es gāju, tur bija pārbāsts vienkārši, tā, ka es vienā brīdī uztaisīju bildi, un es tur saskaitīju 17 cilvēks tikai tajā tā kā leņķī, kur ir bildi.
Lūk. Tāpēc es ieteiktu zāli iet ar vēl kādu vai kādiem saviem diviem dombiedriem. Pēc iespējas līdzīgākiem kā jūs. Pēc iespējas līdzīgākiem, jā, jo tad tas pirmkārt ļaus šo te vingrinājumu pildīt visiem bez lielas aizķeršanās. Nozīmē, jūs trīt aizņemsiet to stienu un milzīgais pluss, jā, kad jums būs kāds no malas, kas tomēr varēs pateikt pat. Iespējams, nezinot vai neesot trenerim, es pateiktu, novērtiet acīm redzams kaut kādas lietas, jā, vai tur šķība muguru vai celu. Mēs nepateicām, jā, par šo novērtēšanu, ka var iefilmēt sevi, mēģināt. Jā, jā, nē, tas nevis var mēģināt, bet noteikti iedodiet kādam telefonu nofilmēt un tur pietiekam zinošs treneris pateiks, vai spēs novērtēt, ko jūs darat vai nedarat pareizi. Nu jā, tu ievinējies arī par treneru, bet noteikti var arī jautāt... tiem treneriem, kas ir svaru zālēs, nu, pajautāt uz vienu, diviem treniņiem, lai viņi paskatās tīru tehniku. Jā, protams, tehnika, tur nav labāka veida, kā tiešām treneris, kurš stāv blakus un pasaka, ka okay, tagad kāju uzlies platāk, celu izvērš uz āru, rokas noliet šeit. Ja tās nianses, ko jūs pats varat nezināt, neredzēt, un daudz vienkāršāk, vieglāk un galu beigās lētāk ir tiešām nolagot cilvēku, kurš jums to palīdz izdarīt un jums to problēmu atrisināt vienā reizē un pēc tam jūs zināt, kā to darīt. Es domāju, katram ir kāds fitness coach pazīstams, kurī strādā ļoti daudzās klubos pārsvarā, ne tikai vienos tīklos ir tāda brīvāk. Jā. Tiesa piedošana man jāpiemina sāpīgs gadījums, jā, kur mums bija līdzīga pieredze, nezinu, kādus gadus, 3 vai 4 atpakaļ. Es biju ar vienu no saviem sportistiem zālē, mēs beidzām tajā brīdī jau specifisku vingrinājumu. Tu zini, pa ko es runāju, mēs taisām leg press, tātad, kājas piešana guļus. Kājas piešana guļus, jā, tad speciāls aprāsts, tas ir viens no trenižieriem, ko mēs izmantojam, faktiski es teiktu, gandrīz vienīgais, kas ir tā, ko mēs visu laiku liekam iekšā, jā. Un tad mēs svaru laižam līdz 90 grādu leņķim, kur kāja nolaižās tā, kā jūs to darat pedāļu, jā, pedāļu atspērienu, un tad tu viņu cel uz augšu. Pienāk blakus treners, jā. Viņš neko nepajautāja. Viņš pienāca, tajā brīdī bija sportists, bija tajā trenžieri, viņš nolaida to svaru līdz apakšiem, saka, jāsāka no apakšas un aizgāja projām. Viņš paskatās uz mani, saka, cel apakaļ un turpina darīt to, ko mēs darījām, bet tas vienkārši ilustratīvi parāda to, ka, protams, tiem cilvēkiem, kas zālē, varbūt, cita izpratne par to, kas ir jādara, jo viņi nezina jūsu mērķi. Jā, viņi nezina, ka jūs esat rītinbraucēji un izturības sportisti un tā. Es visu laiku savā zālē čekoju, vai kādam ir tāds pats iedegums kā man, un es baigi tā neieraudzīgi, godīgi sakot, jā. Nu, tas ir iespējams pēc jācer pie šī podcasta, tomēr mēs redzēsim vairāk rītinbraucēju zālē. Nu, klausies, bet jā, runājot par zālēm, cik es saprotu, virsotni taisa savu zāli. Jā. Un, principā, viņi jau ir gatavi, un nu, tā, var teikt, būs tāda ļoti specifiska arī ritenbraucēja zāle, vai ne, jo tur ir, tu esi pielicis savu roku tam, lai tur būtu tieši tie stieņi un vingrināja, ne, bet trenažieri un viss tas ekipējums, kas mums ir nepieciešams. Jā, tā ir tāda brīnišķīga iespēja, jo viss pārējais zāles tiešām ir trenažieru zāles. Tad šī būs mūsu draugi no virsotnes. Paldies viņiem, kad viņi pieņēma rītiem braucējs pie sevis, viņi pārstāja, tā būs klinčkāpšana, bouldering zāle, jā, un blakus tur būs funkcionāla zāle, kur būs arī legpress stienis un viss vispārējais, kas mums vajadzīgs ir šo te treniņu veikšanai. Tā kā, jā, tā ir lieliska iespēja iet pie līdzīgi domājošiem un ar līdzīgi iedegumu cilvēkiem iespējams. Nu, bet gribas, tas, zin kā, parunāt ar kādu, palīdzēt pašam paskatīties, nu, tas cilvēks jau ir tendēts uz to, lai meklēt savu līdzīgus, protams, apvienotos ar kādu. Jā, gan mūsu sportists, gan es tur noteikti būšu sastopams diezgan bieži, tā kā meklējot rokā no decembra sākuma virsotne. Nu, jau ir decembrs. Jā, nu jau ir gandrīz decembrs. Jā. Virsotne Climbing Gym. Virsotne Climbing Gym, ok. Jā, es pats vēl tur neesmu bijis, noteikti kādu reizi aiziešu, jā. Nu, sākot ar 8. decembri. Jā, ok. Lūk, bet, ja mēs runājam vēl par svaru zāli, jā, cik lielam laikam ir jābūt kopējam laikam, kurā tu veic spēka darbu? Mm-hmm. Bez iesildīšanās, bez atsildīšanās?
Nu, bez iesildīšanās, atsildīšanās, es teiktu tās gadus 45 minūtes. Tur vairāk ne, un tā ir vēl viena lieta, ko parasti izturības sportisti tā kā nesaprot vai pārprot. Ja? Mums vienmēr treniņš asociējas divus, pusotru, divus stundas, tev baigi jāstrādā. Nu, mēs tikko runājam, ka zāle, principā, ir, tu aizēji izdari savu darbu un tad sēdi vairākas minūtes, neko nedari. Kompleks šis te vingrinā, nu tad zāles apmeklējums, principā, jums vajadzētu, viņam vajadzētu aizņemt normāli ap stundu līdz pusotrai stundai. Nu, līdz. Jā. Jā, un tas līdz ir ārkārtīgi svarīgs, tāpēc, ka pēc pusotras stundas tas produktīvais darbs mums nu, stipri samazinās. Jā. Tad kortizola produkcija sāk uzreiz piecelt, nu, palielināties, jā, un līdz ar to mēs nevaram sagaidīt vairs no tā zāles un tā spēka darba to nepieciešamu adaptāciju. Tas muskulis nepaliks, viņš nepaliks, viņa nepaliks vairāk, viņš nepaliks tik daudz stiprāks, tad jau mēs pārējām tajā izturības Spēku izturības treniņā. Nu, jā, faktiski tam, ko jums vajadzētu veikt uz riteņa. Tāpēc tā ir tā robeža, ko nevajadzētu pārkārt, jo tas ir tiešām treniņš, nu, kā mēs meklējam specifiskas adaptācijas, jā, nevis, nevis to, kas kaut ko līdzīgu, ko es daru uz riteņa. Nu, zin kā, mēs pateicām ļoti daudz visādas informācijas, bet zin kā, man pēc tam teiks citi tavi atlēti, ka No, citi, patiesībā citi tavi atlaidi zin, kas jādara zālē, jo viņam tas ir ielikts treniņā. Ko, nezin, ko darīt tiem, kas, kuri netrenējas? Nezin, varbūt mums ir jātaisa kaut kāds plāns zālē, nezinu, atsevišķi. Jā, iespējams. Es nezinu. Īstenībā, ja mūsu klausītāji tagad redz to, kā nepieciešami, bet es teikšu godīgi par to domāju, es līdz šim neesmu. Es redzu to kā problēmu, bet es nezinu, nu, neesmu ieraudzījuši šādā. Jā, tāpēc, ka nu, teorētiski var iet darīt visu kaut ko freestylot, bet es pilnīgi noteikti sadarītu kaut ko nepareizi, jo es neredzu to lielo bildi kaut kādu periodu, jā. Es darītu, nezinu, tur divus mēnešus, vienu mēnesi kaut ko, tad bišu pamainīt, lai tā kā, es, vai es jūs tajā brīdī, ka es jau sāku pierast, tad es atkal kaut ko pamainītu. Es pieļauju, ka daudziem varētu būt kaut kas līdzīgs. Es domāju, ja kāds uzšēros, nezinu, vai uzrakstīs man Jānim, vai zem podkāsta, vai jebkur citur, mēs noteikti tam varētu pievērsties kaut ko sadomāt, kaut kā palīdzēt. Jā, jā, viennozīmīgi. Jā, ja jūs redzat to par ideju, kas varētu būt dzīvot spējīgi, dodiet mums ziņu un noteikti mēs darīsim to, kas ir mūsu spēkos, lai jums šajā ziņā palīdzētu. Nu tad lūk, tad mēs nonākam pie tā, ko tad darīt visiem crossfiteriem. Jā, šis temats noteikti, ne, nu, pilnīgi noteikti viņam bija jāaizpeld mūsu sarunā. ok, es mēģināšu vēlreiz paust, nevien neatvainojot savu viedokli par crossfitu. Crossfits ir sporta veids. Ja jūs nodarbojaties ar crossfitu, jūs visticamāk paliekat labāk crossfitā. Ja jūs mērķtiecīgi nodarbojaties jā. Ar crossfitu, jā. Un tas ir, manuprāt, tas pats būtiskākais, jā, jo jā, tas nav vingrinājuma kompleks, viņš ir pietiekami sarežģīts, viņš ir pietiekami dinamisks, viņš ir ļoti, ļoti intensīvs, un tas nav tas, ar ko jūs ļoti daudz varēsiet iegūt priekš savas ritembraukšanas sezonas vai skriešanas sezonas. Pie kam lielākā problēma ir tā, par ko mēs esam runājuši pirms tam, un mēs runāsim noteikti ziemā ar kādu fizioterapeitu par to šeit podkāstā. Lielākā problēma ir tā, ka tas ir ļoti traumatisks sporta veids. Nu, intensitātes dēļ, vai ne? Ar intensitātes dēļ, jā. Jā. Bet iespējams, ja gatavāks cilvēks, nu... Nē, protams, jā, ja tas ir, ja tu esi tāds labas klases sportists, tad tas tev nesagādās problēmu, tas būs labs treniņš, jā. Vēlreiz atkārtošu, visticamāk pat labam sportistam esot, un tie, tu zini, kā pareizi taisīt tur deadlifts vai vilknes un spies stieni vai taisīt snečus. Es nemaz nezinu. Ar tām virvēm grūti ir, es nekad neesmu mēģinājis? Ar tām virvēm ir grūti, jā, ļoti, bet atkal tas ir jautājums, vai mums kā ritembraucējiem tas ir vajadzīgs. Jā. Peldētājiem tas ir vajadzīgs, jā, tur ir zināma specifika tajā visā, ko viņi dara, bet pašā laikā mums daudz mazāk, jā, vai faktiski nemaz.
Jā, to sakot, protams, kā es teicu, nu, crossfita zāles kā tādas ir ļoti labi izmantojamas. Jūs varat iet un darīt visu to, tieši to, ko mēs šeit runājam. Jūs ejat uz crossfita nodarbību. Es negribētu domāt, kad jūs iegūsiet ļoti lielu pienesumu uz velo. Visticamāk, ka nē. Jums ir liels trauma risks, tāpēc, kad ir ļoti daudz dažādas sarežģītas, tehniski sarežģītas kustības, kuras neprotot pareizi pildīt, jūs satraumēsties, un tas gala rezultāts nebūs gaidāms. Tā kā esiet uzmanīgi ar to, ko jūs izvēlaties. Zin kā, mēs bieži pieminam to traumu risku, vai traumas, vai tā tālāk. Nu, es domāju, kaut kā bišķi jānovāk robežu. Trauma jau var būt neobligāti kaut kā tur, ka jāoperē pēc tam. Trauma ir jebkas, kas tev kavē no ikdienas trenēšanās. Protams, jā. Sāpoša roka vai, nezinu, nervs vai sastiepts kaut kas tā ir pa lielam trauma, kas tev attālina no tava mērķa, tu nevar trenēties. Tieši tā, jā, tā kā, jā, es nezinu, varbūt tas kāds crossfiters mūs klausās, un mēs viņu varam uzaicināt šeit, lai mēs parunātu par to, bet es pieņemu, kad lielamā... Nē, nu kā sporta veidam jau nav nevainas. Jā, nu kā es teicu, tas ir sporta veids, tāpēc... Viens ir instruments, ots ir mērķis, pareizi. Precīzi, jā. Tā kā nevajag sajaukt tos abus divus, ja es gribu aiziet tā kā for fun. Nodarboties crossfit to droši var darīt, bet nemeklējiet to kā papildus treniņu tūlu, tas nenesīs to vajadzīgo labumu. Tev ir vēl kaut kas par zāli? Jā, īstenībā, nu tād sumarizējot mazliet, tu pieminēji to, bet mēs to nemaz nepateicām, cik ilgi zālē vajadzētu iet. Jā, es teicu, ok, piemērs par saviem sportistiem, kas daži ies visu gadu, daži neies visu gadu. Tas, kas sporta literatūrā mums šobrīd ir kā tāds termiņš, ar kuru mēs varam sagaidīt pietiekami saturīgs iegums no šī te zāles apmeklējuma, ir apmēram 2 līdz 3 mēneši. Ja pieņemot to intensitāti, ko mēs minējam, 2-3 reizes nedēļā. 2-3 mēneši. Jā, 2 būtu minimums, es teiktu tā, normāli, tas uz ko, un es tā kā aicinātu visu storē, tad es tie 3 mēneši, jo tas iedod vienkārši vairāk iespējas jums adaptēties vai neskriet uz priekšu tik daudz to slodzi. Jo jārēķina tāpat, ka jums būs kaut kāds atpūtas nedēļas, būs nedēļas, kad iespējams jums tiksiet 3 reizes uz zāli, un būs nedēļas, kad nevajadzētu iet uz zāli, tad ir atpūtas nedēļa, kad jūs atpūšaties. Ja? Tad jūs meklējat to adaptāciju, un jūs mēģināt ķermenim iedot mazliet vairāk brīvā laika, nevis viņu atkal nodarbināt kaut ko. Lūk, tāpēc 3 mēneši ir tas, ko jums būtu jārēķinās, lai jūs saturīgi no zāles paņemtu kaut ko priekš savas sezonas. Jā, tā kā visi tie, kas domā, kad sākšu janvārī un līdz februārim paiešu uz zāli, un tad martā pabraukšu ritenu, aizbraukšu uz Spāniju un uzvarēšu. Atbraukšu atpakaļ un uzvarēšu. Jā, nu, varbūt tas notiks, bet nedēļa tā, ka jūs bijāt to mēnesi zālē. Jā, tā kā zālē ir nepieciešams laiks, jā. Lai jūs ķermenis pierastu pie tā, ko jūs viņu darat? Nu, es domāju, ne tikai pierastu, bet noteikti arī kaut kāda adaptācija spēku pārvērst ātrumā pareizi. Jā, protams, un tā ir tā nākošā lieta, par ko mēs runāsim, es pieņemu kaut kad mazliet vēlāk, jā. Kas noteikās pēc tam, jo, okay, zāle ir specifisks spēka darbs, bet lai mēs viņu pārnes uz riteņu, savukārt vajadzīgi specifiski treniņu uz riteņu. Tā ir tēma citām podcastām. Tā kā jā, mazliet uztaisot tādu kopsavilkumu, es ārētinās ar 3 mēnešiem zālē, tā kā meklēt abonamentu, ejiet. Neviens jau nepiedāvā, man šķiet uz 3 mēnešiem, laikam, nu jā, nu kaut kas tur bija tāds minimālais, kaut kur arī bija, laikam, 3 mēneši. Nu, es ceru, man bija tā, ka es pieteicos un uzreiz atteicos, principā. Tad ir 3 mēneši, jā. Es ceru, mēs ar virsu un zālu varēsim atrast pietiekam labu abonamentu veidu izturības sporta veidiem. Tā kā jā, 3 mēneši zālē, 2-3 reizes nedēļā uz zāli, 3 līdz 6 atkārtojumi vai 4 līdz 8, jo atcerieties, jūs varat variēt atpūt 3 līdz 5 minūtes ar piegājieniem, jā, Ladislavs krāta galvu, un vienkāršie parastie vingrinājumi, kas nozīmē pietupiens ar stieni, un mēs nepieskārāmies tik svarīgam jautājumam, pietupiens pilnēs vai pietupiens līdz 90 grādiem. Nu, īsumā pasaki. Īsumā. Vai gabus. Es vienmēr ieteiktu sākt ar pilno pietupienu, jo izmantojot pilno pietupienu, jūs pacelsiet mazāku svaru vai mazāku tonāžu.
bet jūs izpildīsiet viņu pareizāk. Jā. Tas ir tas, ar ko jūs iegūstat lielāku gurnu mobilitāti un rekrutējat vairāk muskuļus. Tādā spēka attīstīšanas fāzē, kas būtu pēdējais mēnesis, tad var taisīt pietupienas līdz 90 grādiem, jo tad jūs varat pacelt vairāk, bet ir svarīgi, lai jūs to izdarītu pareizi, un jums būtu tas saturs ķermenim, lai to izdarītu, jo tāpēc nevajadzētu sākt uzreiz ar lieliem svariem no 90 grādiem. Jā. Laižamies līdz lejē. Nu jā, vēl viens, tu pabeidz par šo? Jā. Vēl viens, nu saki. Pietupieni. Izklupienu vai tas nav, viņš saucās Bulgarian squat, ka jums ir vai split squat, kur viena kā ir aiz muguras, otra ir zemes, vai no stienas muguras, vai no svara bumbu rokās. Tur izmantot, ko jūs tupaties lejā uz vienas kājas, ja tā vingrinājuma ar vienu kāju ir ļoti, ļoti svarīgi. Jā, izolēti vingrinājumi uz vienas kājas tieši, jā. Es gribētu vēl pieminēt īsumā par zāles ētiku kā tādu. Ņemiet lūdzu dvielu vai salvetes, notīriet pirms sevis, pēc sevis, savācat savus netīrumus un vēl visu kaut ko. Ir vienkārši kaut kādas lietas, kas ir jāievēro. Par apģērbu mēs varētu runāt kā citreiz. Vai ritenbraucējiem visur jāiet likrā vai ne? Nu, respektīvi, neiet lūdzu ritenbraukšanu šortos uz zāli. Jā, tas nav labais stils. Tas nav labais stils, jā. Ritenbraukšanu šortiem ir jābrauc uz riteņu. Par kreklu es vēl varētu strīdēties. Ja jūs gribat, lai jūs kāds pazīst, vai saprot, ka jūs esat ritenbraucējs, tad visdrīzāk to var darīt. Vai cycling cap uzvilkt. Jā, tas varētu darīt, jā. Zīme. Ok, jā, tagad es paņemšu uz pārsteigumu. Viens no vadošās Latvijas velo komandām, jā, ar sarkanu formu visdrīzāk, es nemaldos, saka, ka treinta viens sportistus ļoti maz redz sacensībās. Uz ko es atbildu? Manuprāt, ka sacensībās... Ka jūs vienkārši nezināt, ka tie ir treinta viens sportistus. Es tieši to gribēju teikt, jā, manuprāt, ka tas tāds, nu, teikums nevietā, jo man visi brauc sacensības, jā, ir... Cilvēki, kas brauc vairāk, cilvēki, kas brauc mazāk, ir diezgan cilvēki, daudz, kas ārzemēs. Brauc ārzemēs tieši tā. Tāpēc, jā, visi man ārkārtīgi svarīgi ir šī sacensības komponente, tāpēc... Jā. Un tajā pašā laikā saka, ka treinta viņa sportisti tīkai goņījās, un viņi tīkai kaut kā trakē, un tur vēl viss kaut ko. Nu, kaut kur patiesība ir pa vidu kaut kur. Patiesība ir pa vidu, jā. Ir cilvēki, kas brauc daudz, cilvēki, kas brauc maz, galu beigās visi mēs to darām, tāpēc ar kaut kādu savu mērķi un dažam patīk sacensības vairāk, un viena veida vai tipa, citam tās ir cita veida, tā kā, jā, katram sportistam ir kaut kāda sava aģenda par to visu. Es domāju, ka šodienai būs labi. Nākamreiz mēs iespējams, ka būsim atkal divatā, bet iespējams mēs pieaicināsim Renāru, redzēsim, ko viņš teiks. Jā, ja palika kādi jautājumi neatbildēti, ja droši rakstiet, mēs centīsimies atbildēt, izskatīt. Vēl uzrakstiet vispār kāds lūdz kadrais, kaut ko, tāpēc, ka es staigāju apkārt, es zinu, ka cilvēki klausās un ir dzirdējuši un vēl visu kaut ko un dar, un tas ir forši, bet uzrakstiet kadrais kādu komentāru, paldies. Izdarīšu šo, man nepatīk. Jā, un tu teici, ka ir tā, bet ir tā. Kāpēc? Nezinu, nu, uzrakstiet. Tieši tā, jā, mēs divi tā sēžam runājam, bet ļoti, ļoti gribas dzirdēt, ko citi par to domā. Tā kā jā. Jā. Tā kā jā, paldies, ka tu klausījies šo, paldies, ka tu biji šo laiku kopā ar mums. Cerams, ka tu saņēmi arī ļoti daudz un noderīgas informācijas. Paldies tev, Jāni, treinta viņa galvenais treners, Jānis Mūsiņš, paldies tev par šo informāciju. Paldies tev, Ladislav, par šo brīnišķīgo podcastu. Tā kā tiekamies nākamreiz. Čau, tā.